Čau visiem, mani sauc Roberts Vītols, un daudz jums pazīst mani kā video mākslinieku no RobiWorks, bet ir tā sanācis, ka man arī ļoti patīk runāt ar interesantiem cilvēkiem. Un tāpēc ir sanācis tā, ka Bazars pie Vītola ir atkal atpakaļ otrā sezona 2020. Gadā, 20. un 20. Minūtēs. Šajā vietā Tliņās es būšu ar kādu jaunu viesi, un es centīšos katru ceturtdienu uztaisīt podcastu. Ja nebūs jāstrādā, tad mēs šeit tiksimies. Un, ja tu vai tu zini kādu paziņu, kam noteikti būtu jābūt šeit, tad arī aprakstā ir e-pasts. Uzraksti man e-pasts, kāpēc tev būtu jābūt šeit, šajā podcastā. Un iespējams, mēs šeit tiksimies. Tā kā skatāmies tūlīt jau šeit. Esam dzīvē? Esam dzīvē, Renāri? Čau visiem! 14. epizode šodien mums... 14. epizode mums šodien ir Bazars pie Vītola. Sveiciens visiem, kas ir pieslēgušies tiešraidē. Sveiciens visiem tiem, kas... šo man pazūda skaņa. Vispārēj dzird man, ja? Sveiciens visiem, bet es sev vispār nedzirdu vairāk, Renāri. Sveiciens arī Renārim, jā, kur dēļ mums ir tiešām iespēja jā, tik ļoti kvalitīvu saturu parādīt ar trīs kamerām, pogas paidītājiem Renāram Osītim, un arī tieši viņam mums šodien ir donations, viņam ir E36 žurkai jāiet apskat, un tad, nu, lūdzu, draugi, atbalstam streamu ar zaļiem, un kā jau jūs redzat, varbūt iepriekšējais epizodēs esam stāstījis par ceļojošo bagažnieku, tā ka mums ir E36 bagažnieks, kas tiks likts uz izstādēm, un katrs, kas piečuka nodenētos, tad viņu niku mēs uzrakstīsim virsū uz bagažnieku. Vēlāk parādīšu vairāk, kāds izskatās. Un arī visiem sveiciens, jā, Spotify'ā, es nezinu, padējis, tik Spotify'ā skatās, var meklēt atkārtojumā šo te epizodu un citas Spotify'ā, kas ir baigi tāds jauns pienesums mums. Kas agrāk nebija. Un man īstenībā ir rītīgs jetlags joprojām, jo es pavisam nesen atgriezos no saulainās Kalifornijas, mums liek D vitamīnu.
tā kā uzņēmu, un es piecēlos šorīt pus četros no rīta, tieši uz Porziņa spēli, ļoti laba spēle sanāca, Porziņas malacis, un pēc tam sapratu, ka es nemaz nevaru aiziet vairs gulēt, tad es sapratu, ka man pēc tam es pa dienu aizgāju mazliet pagulēju, tā kā man viss ir sagriezies, ceru, iešu kaut kādās sliedēs, un arī krājam litru, es atceros, mums ir Litru konkurss rakstiet komentārs čatā, un tad katrs mēs krājam litrus, un sezonas beigās mēs, tā kā, tas, kas būs top, mēs paziņosim un iedosim balvus. Sap citu iepriekšējais litru uzvarētājs nav joprojām ar mani sazinājies. Darināt, kā viņi sauc? Sticky Productions. Sticky Productions, ja tu skaties šo te, tad tu esi iepriekšējais sezonas uzvarētājs, un tev ir jāuzrakst man, ko tu vēlies no Pura Baltikas, jebko. Kas veikalā atrodas izvēlēs, un tad mēs tā to aizsūtīsim. purbaltics.com ir mūsu oficiālais merču veikals, kur var tikt pie dažādām interesantām lietām, mūsu džemperiem, krekliem, keponiem un vispārējā. Tā kā droši apskatieties, mēs iemetīsim linku arī čatā. Bet šodien mums nav vairāk SoundCloud reperi, jeb underground reperi, mums šodien ir kaut kas savārāks, jo pēdējās nedēļas diezgan šo studiju bija pārņēmuši, tā kā hip-hops bija pārņēmis, bet nu, tā kā, no hip-hop mēs pārēsim mazliet citā tādā gultnē, kā nu, lai pareizāk pieteikt, tad pie mums šodien ir, es teiktu, akrobāts, video mākslinieks, skolotājs, gudrs cilvēks, jeb vienkārši ļoti labs mans draugs Jānis Jankevicis. Aplausi, Jānim! Aplausi, es teicu, viss, kas ir auditorijā. Jā. O, tā ir labāk. Nu, ot, čo, Jāni! Čau! Paldies, kad atradi savā ļoti saspringtajā laikā. Iespēju tā kā ierasties pie mums šeit, studijā, Bazars pie Vītola. 14. epizode. Tad 14 cipars kaut ko asistējās, vai ne? Kaut kāda lieta ir 14. Nu? Jā. Rīts ir 14. Ah, šodien 13. Jā. Bet 14. epizode. Tev asociējās kaut ko? 14. februāri, ja? Jā. Rītdien, ja? Sveiciens visiem Valentīna dienā. Rītdienā. Labi. Nu, principā, mēs tāds uzreiz mazs intro. Mēs jau esam pazīstam vairāk kā 10 gadus, un ne? Kaut kādi, cik varētu būt? Varbūt 13 gadi kaut kur? Kaut kur pirms... Vairāk kā 10 varētu būt 12. 2008. Jā. 2012. Jā. Kā mēs esam pazīstam, to mēs pie tā mēs tiksim, bet principā tas iemesls, kāpēc Jānis šodien ir šeit, ir tāpēc, ka tev ir tā kā video pirmizrāde, jauns video, kas ir iznācis šodien, tieši par šo, es pareizi teikšu, es teikšu freerunnings. Jā. Freerunnings ir pareizais. Nu, ot, Jānis nodarbojās ar freerunningu jau ļoti ilgi, un viņš pirms 10 gadiem bija ieturējis pauzi tieši soctīklos YouTube'ā. Viņa pēdējais video ne, vai arī nav? 10. gadā pēdējais video, jā. 10. gadā jā. Pēdējais video bija, un tad bija visu laiku tā, nu, viņam jau bija uzkrātā, Jānim bija tā uzkrātā fan bāze, kur teica, ka būs jauns video, un pagāja tie 10 gadi, un tad beidzot ir tas jaunais video, pie kā tu esi ļoti smagi strādājis. Un tas arī tas lielākais iemesls, kāpēc tu esi šeit, jo mēs viņu tūlīdās noskatīsimies, lai cilvēkiem ir skaidrs, kas tēlē, nu, kas uz tāds esi. Un tad tu tālāk varēsi izstāstīt vairāk par sevi. Mēs varētu video noskatīties, bet diemžēl mēs viņu bez skaņas skatīsimies, jo autortiesības mūs nobuķēs visā pasaulē atkal, kā mums ir bijis ar pirmo epizodu. Līdz ar to skatīsimies bez skaņas, bet nu, tu varbūt vari pakomentēt, kas ir tavi grūtākie klipi. Šis ir Roberta kadrs. Ļoti šis ir mans. Jā. Es taču arī palīdzēju. Jā, tur ir ļoti daudz Roberta kadru. Jā, es palīdzēju Jānim šo video izveidot. Nu, pastāst mazliet. Links būs aprakstā. Jūs droši noskatieties un iedodiet Jānim laiku nospiedēt video un ar skaņu noskatieties. Es pat nezinu, ar ko lai sāk. Kāpēc šādā gultnē video? Es, nu, izstāstu. Es zinu, jā. Bet pārējiem izstāstu. Varbūt kāpēc tāds nosaukums dīlē? Tas, man liekas, ir tas skaidrs. Tas ir diezgan pašsaprotami, jo šis projekts... Nu, bija tā, kad es agrāk
izlaidu ikgadējo freerunning video, sākot ar 2006. gadu. Iedomājies 2006. Cita, kas skatās, vēl nebija piedzimuši. Tad man bija 2007., 8., 9. un 10. Un tad pienāca 11. Es sāku filmēt tā kā, nu, to 11. Gada triku video, un es nepabeidzu. Un tad es domāju, ka es viņu tā kā pabeigšu nākošajā gadā. Viņš tev uzkārās vai kā? Nu, man tā kā, pa maz materiāls bija, likās, ka tur sanāks 30 sekundes. Un tad es nolēmu, ka nu, es nākošu gadu piefilmēšu klāt kaut kādus materiālus, un tad es viņu izlaidīšu 12. Ķipa nākošais točin, nākošais gadu točin jā. Būs, jā. Nu, tā kaut kā tas tā kā, lēnām aizvirzījās līdz šodienai. Kaut kā tas... Šodien 13. Februārs, Jānis un Kevits pēc 10 gadiem ir apakaļ. Jā, bet nu šeit nav tie ordinālie materiāli, kas bija 11. Gadā safilmēt. Jūs... Negribēja kādu blooperu iemest? Viņi kā nebija doma? Man bija īstenība idejas kaut ko varbūt no to ordinālā materiāla arī ielikt, bet nu, viņš pārāk atšķirīgs. Tur ir 10 gadu laiks pagājis. Un, tehnoloģija, jā. Arī. Bet arī tas kaut kāds varbūt stils kādais frīrano ir bišķīt izmainījies pa 10 gadiem. Tas vairs neiederētos. Īsmās spūkāda muzons, kas fonā šobrīd skan, viņš diezgan labi atbilst šim video. No slow motion kadriem labi ieklāt. Nezinu, vai skatītāji un klausītāji to dzird, bet vai cīt malacis, tiešām ir liels prieks tā redzēt apakaļ sociālo vidē. Ja ko var laika apakaļ bija pilnīgi pazudis, tad tagad tu esi jau aktīvs, varam iemest Instagram iekšā droši piesakot, jo es saprotu, ka no tevis gaidām ļoti daudz interesanti, nu saturs interesants atkal tu esi apakaļ. Nu, uz pāris mēnešiem man ir... Ir iekrāts saturs. A, kāpēc tu pazudi vispār? Nu es jau apmēram to pastāstīju. Nu, principā, kaut kā tas projekts tika pārcelts, tad viņš tika pārcelts vēl, tad bija studijas, tad bija visādas darba lietas, tad sākās otras studijas, paralēli visādi citi projekti un kaut kā... Bija kaut kāds periods, kad es arī beidzu trenēties, man liekas, kad es 4 gadus principā netrenējos, un tad bija vajadzīgs zināms laiks, lai vispār, nu, tā kā... Lai ieslēgt tavu. Atbūt, jā, kaut kādu vispār formu un vispār domāt par kaut kādu to triku video. Bet tajā pašā laikā man visu laiku fonā tas video bija, un visu laiku kaut kādas jaunas idejas nāca. Un īstenībā par tiem 10 gadiem ir diezgan nu, daudz, kas backgroundā izdomāts un tāds diezgan daudz lietas, kas, ko es biju izdomājis, nu īpaši kaut kādi triki vai vizuāli kaut kādas lietas, tur, teiksim, lotusaus ceļa griežos slow motionā, visādi tādi sīkumi. Varbūt varam fonā uzlikt vēlreiz to video, tur pakomēdē, kas bija grūtākie triki tieši, no ko tu esi taisījis, jo es zinu, cik tu esi šausmīgi, man liekas, otrādi cilvēki nezinu, kurš tik ļoti cīk pie detaļām līdz pilnīgām detaļām, un zinu, ka tu visu gribēji ļoti, ļoti perfektu uztaisīt, un nu tad varbūt tu arī izstāstīt, kur ir tad triki, un tad mēs viņu varam pačikināt tā kā Renčik, nu, to vietu, kurš bija varbūt tāds grūtākais, uztaisīt vai sāpīgākais? Nu, varbūt tā var teikt. Jo, nu... Tā. Īstenībā šis Lotus slīdošais... Apakaļ? Jā. Šīdais tai? Šis? Viņš kā viņš liekās vienkārši, bet es tur diezgan... Ar kādu 15. Piegājienu tikai viņu. Es 2 dienas viņu mēģināju. Ah, okay. Un pirmajā dienā man nesanāt, es tur visu laiku atcita ceļus un noripoju lejā. Un arī īstenībā man bija šī tāda feila bagāža arī iekrājusies. Tie ir interesanti, tev noteikti jāmet ārā, ja tas ir forši. Jā, tā kā nu, šis bija, bet nu, neteiksim, bailīgs viņš nebija. Viņš tāds tehnisks, varbūt tā varētu teikt. Un, ir vēl kāds? Laižam tālāk? Jā, laižam tālāk. Ir noteikti, kad ir sarežģītāki. Jā. Nu, ne sarežģītāki, bet nu, te mēs runājam, ir triki, kas ir... Teiksim, šeit ir lecots ar to koku. Es vienreiz kaut kādos pirmajos mēģinājumos aizķēros aiz tā viena no, stumbra un normāli nobrauz muguru. Oh. Un šī es arī filmēju 2 dienas. Es pirmajā reizē tā kā lecu cauri, nobrauz to muguru, un tad es pēc tam kaut kāds dienas vēlāk. Jā. Tagad es lecu cauri, tad pat nefilmējām mēs. Es vienkārši, nu, tā kā aizgāju pamēģināt, vai to var izdarīt.
Un tad es kaut kādā tur trešajā lēcienā lec un tā kā normāli nobrāzu muguru, bet viss kārtībā. Labi, skatāmies tālāk. Šis īstenībā bija... Paņem apakaļ? It kā negas tāds traks, bet kaut kā tur tā pārēju uz to riteni man kaut kā no tā stieņa negāja. Un šis patiesībā arī ir diezgan daudz mēģinājumiem. Līdz bija šis ir arī labs, man šis ir patīk. Man arī viņš diezgan viens no favorītiem. It kā arī nav nekas labs kombo. Nav nekas tāds baigi, it kā sarežģīts, bet... Un kā tā komentārā? Miesas raksts, ka viņš, ka tu liec visam izskatīties, ka tik viegli, ka tas tik kā pūciņa aiziet normāli, forši. Tā, ka neliekas, ka tas būtu baigi sarežģīti, līdz kamēr tu to nepamēģini. Un skatāmies tālāk. Šis man vizuāli patīk ļoti, bet viņš nav no... šis īstenībā. Šis, tie trīs frontflip. Šis... Es... Tuvākai. Psiholoģiski otrs grūtākais no... Šis tā jā? Jā. Kāpēc? Tāpēc, kad frontflipu taisot, tu neredzi, kur tu piezemējies. Tiksim, ja tu taisi backflipu vai sideflipu, tad īsti pirms piezemēšanos tu redzi zemi, bet ja taisi frontflipu, tu tā kā neredzi, un tad tev sanāk, katru nākošo frontflipu, tu tā kā mazāk saproti, kur tu esi. Un tad, tur pāris reizes piezemējos starp tiem posiem, tā kā šis bija tāds, arī izlīmējos divas reizes bišķīt, bet šis bija arī tāds jā, viens no nepatīkamākajiem. Un līdz galam es neesmu apmierināts, es pēdējais. Feki labdi un labs krekls Robert Džani sikilgi tu makaģis tu visu un iebīhos moments kā tu bīģi tu vriskam. Man liekas, tas donations ir skaidri, kas tikai aizgāja. Jā, es līdz galam laikam neesmu apmierināts ar pēdējo frontflipu, tad tā varēja bišķīt labāk piezemēties. Atsu tā, kas palēninājumā skatīsies. O jā, reko mēs redzam, es izlec vienu. Pirmais, otrais arī labs, vai ne? Un tagad trešais, tāds, tāds, varēja būt bišķi labāk. Nebija slikti. Tā kā, es kā cilvēks, kas no tā neko nesaprotu, man liekas, tāds diezinu leģīt. Varbūt tās beigas, tad varēja, piezemēties veiksmīgi. Jā, tāds bišķi šķīps. Bet ļoti labi. Ļoti labi. Šis ir viens no maniem favorītiem. Tehniski viņš nebija baigi grūts, bet viņš vienkārši ir ļoti asprātīgs, manuprāt. Tas ir labs. Tas ir reicīgs. Es saku, ka tur pēc tam... Tur pēc tam ir vēl labāk. Es tev teicu, ka tev vajadzēja uztaisīt, ka tu kaut kādā barčikā izslidā no tās pārējais. Tur bija pāris idejas, kas varētu izrupot kaut kur citur, teiksim, Rīgā pēkšņi un kaut kāds kombo Rīgā, un tad ieripoja kaut kur citur, un atkal izripoja atpakaļ Liepājām. Pirms mēs ejam tālāk skatīties asos triks, mums arī liels paldies. Nomet piečuku. Paldies, mēs tev uzrakstīsim uz bagžnieku arī. Un viņam ir jautājums tev, Jāni. Sveiki, labdien, labs krekls, Robert. Paldies. Cik ilgi tu mācījies to visu un ir bijis moments, kad tu biji tuvu riskam? Cik ilgi to mācījies un cik tuvu tu biji kaut kādam riskam šajam pasākumam? Bet es nezinu, viņš to domāja tieši uz šo vai vispār globāli uz tavu? Globāli. Tuvāk risma 2008. Gadā, kad es taisīju frontflip pie Ir tāds video redzams? Jā. Tu var atrast? Jūs iet manā kanālā, tad Street Stunts 2008. Līdz uzliksim, pašā sākumā ir viena no stulbākajām lietām, ko es laikam esmu darījis. Jā. Es, nebija prātīgi. Tas tev bija maksimāliksums? Parādīs. Jā, 2008. 12. Gads. Kur sekundi? Šis arī, pats sākums, principā, tu palaidīsi, tur arī viņš gandrīz. Tajā ir tas spots, vai ne? Kur notiks tas triks. Jā. Liepājā. Tālais 2008. Gads. Mm-hmm. Tur būs kaut kādi četri triki, un tad būs tas par ko es runāju. Un šis te. Es atvienu, es ir ļoti labi. šis ir pirmkārt, es diezgan nepareizi atspēros, tā kā ar abām kājām, bet
nu, normāli, lai to augstumu iegūtu, būtu ar vienu jāatspērās, bet nu, es atspēros ar abām. Jā. Un es neiesildījos iepriekš. Nu, es principā atnācu pār tām margām. Tas vēl jauns bija, tu varēji to tā atļauties, ne? Bet, nu, tu zini, tas varēja beigties diezgan slikti. Es domāju, ka... A, tu varēji tagad vēlreiz tā triku uztaisīt? Nē. Nekad. Nekad mūžē. Es zinu, ka es tagad fiziski to pat varētu labāk izpildīt, bet man liekas, ka tas nav vērts. Nu. Uzlaist to veco, lai iet tas viģiks arī. Lai viņš vienkārši iet. Jā. Nu jā, tas 2008. Gada frontflips bija diezgan traks, jā. Un es tur piezmējos, nu, burtiski kaut kādas 30 cm no tās malas. Tiem, kas skatās tikai audio versijā, gribu pateikt, ka Jānis izpildīja ļoti bīstam triku Liepājā pie kanāla, bet, nu, izdzīvoja viss kārtībā. Nu jā, ja pat tādiem kaut kādiem riskantiem momentiem, tad, nu, liekas, ka šis varētu būt viens no tādiem nu, muļķīgākajiem un stulbākajiem gājieniem kaut kādā ziņā. Nu, bet tas, man liekas, normāli. Vajag kādam kaut kādu bišķiņ, nu, muļķību izspēlēt, lai tu mazliet varbūt saprast, kas tev notiek. Bet, nu... nu, vismaz varēja iesildīties. Nu jā, tas gan. Jo, nu jā, tās problēmas jau, kad tie cilvēki satraumējās, ir viens neiesildās, otrs, ka viņi dara lietas, kuras viņi līdz galam nav. Nu, vod, bet rekuri atbildot uz Artiks jautājumu, cik to visu ilgi esi mācījies kopumā? Nu, ir tā lieta, kad pirms es sāku frīrenot, man bija diezgan ilgs periods, kad es ar breakdance nodarbojos, un pirms tam es vēl ar karatē. Cik kāds viģiks, kur tu breakdance mauci? Man liekas, ka bija kaut kāds breakdance, jo... Ir, bet... Kādreiz breakdance bija ļoti populārs, tas bija... Ja tu mācēji breakdance, tu biji krūtais čals. Tu biji krūtais čals rajonā, un ne? Jo, man liekas, ka es atceros, tad diezgan labi sanāca tā lieta. Bet video laikam, nu, ir kaut kāda Facebook posta, bet tad jūs neatradīsiet tagad, tad tur jāiet kaut kur pagātnē. Okay. Labi, lai šito renčiku tālai, ja tev ir vēl kaut kas pie kā piedurties šeit. Nu, te īstenībā tur vēl būs tādi interesanti momenti. Nu, šis tāds klasisks. Kombo. Šis būtu pirmajā vietā, jo Roberts arī bija klāt. Es biju klāt, jā, šajā tēmā. Viņš zin kā tur, jo it kā tas pats triks, nu es arī tad, kad mēs filmējām, es viņu mēģināju vienkārši uz zemes pāris reizes, un tad principā es 10 sekundes bez problēmām var nobalansēt, bet līdz kaut uzkāp uz tā betona, tur... Nu, tur man vienkārši trīcēja rokas, un es nevarēju psiholoģiski to otru roku atlaist vaļā. Jā, varbūt video nemaz nevar redzēt, ka ir tik augsts nogāziens, bet īstenībā tas ir augstāks, jā. Reāli augstāks ir, jā. Bet, lai to dzintē tik smugi dabūt tajā gadrā, tad nevar to augstumu līdz galam parādīt. Jo, principā, tur vēl ir kaut kādi 2 metri sēta apakšā. Jā, tur jā. Ir kaut kādi vēl 2 metri. Bija iespēja vēl aizstierties aiz tās sētas, kas nāca, jā. Jā. Tas bija tāds, it kā pēc idejas. No tā pozīcija, kurā tur es stāvu, ja es krītu uz priekšpusi, tad nekas slikts nevarētu notikt. Ja es krītu uz aizmugurē, tad es pieķiros pie malas. Pēc idejas nevajadzētu būt nu, tādai baigi bīstamai situācijai, bet vienkārši psiholoģiski tas... Kad tu ziens rokas vienkārši es uz apmāles rītī. Zini tos trakos čaisa, kas māja jumtiem šitādi huindari? Man ļoti nepatīks, tā kā ne? Neatbalstu tos, es arī neatbalstu. Kas karājās tur pie kaut kādiem krāniem virs... Jā, es neatbalstu tāpēc, ka viņi to paši dara, okay, bet viņi paigi iedusmo jauniešus mazos čaļus, kas turpiņu viņus atdarina un tur nerētu nokrīt lejā. Tas ir viens, un otrs, man liekas, ka tas nu, teiksim, tādiem nu, sporta veidiem kā freerunnings, viņš principā kaut kādā ziņā neslau. Degradē? Nu, uzreiz tiek uzskatīts, ka tas ir kaut kas, nu, baigi pārgalvīgs bijis. Ir Latvijā kāds, kas to dara uz jumtiem? Nē, es baigi tā. Mums laikam arī nav tāds baigās augsts. Nē, es domāju, kāds, kas braukā pa pasauli un to dara. Vispār ir kaut kādi Instagram konti, kur kaut kādi latvieši kaut kur pa pasauli dara tādas lietas, bet baigi nesakoja līdzi. Mm-hmm. Šiem man neinteresē. Jā. Es kuriem ārzem tādiem čaļiem esmu pasakojis līdzi, kas nu, viņi tur rāpjās pie tā malām. Zin kā GoPro vēl to platlēņķi uztais, un tad ir tā pirmā persona, un pašam rītīgi augsts, kā es tev biju, paliek, ja es teikās, fuck.
vēja brāzuma kaut kas. Nesaiet. Nu, jā. Nu, nav baigi gudri, nav baigi gudri. Jolo. Malcam tālāk, davai. Ok, šeit tu... Šis tāds jauks triks. Atklās, ka tev bija ceļsargi iekšā? Jā, man bija ceļsargi. To daudz nezinu, bet patiesībā man daudzos trikos ir ceļsargi. Man ir visādi sargi patiesībā. To nevar redzēt zem drēbēm, bet... Ernest Čo. Bet es varu pateikt arī, kur citos trikos man ir kaut kādi sargi. Ok, jā, jo nu, bez, man liekas, normāli tev iepīpētu cels, ne? Jā. Ļodiņu. Nu, uz betona nebūtu baigi prātīgi, jā. Šis bija koks, man liekas, ne? Nē, tur augšā ir betona. Jā, tur ir betons, jā. Man šis ļoti patika pašam, nu, personīgi. Bet tur maz laikam no tās. Šis ir viens no maniem favorītiem. Šis man kaut kādu Half-Life ar gadi, nezinu. Tas tu ierāpa iekšā tur. Tas ir labs, bet man arī tas ir viens no mīļākajiem. Jā, starp citu, šeit man arī ir ceļsargi. Bet šeit man ir tādi mazie plāni. Man ir trīs biezuma ceļsargi. Okay. Katrai situācijai savi. Bet šeit ir tādi plānāki, vieglāki. Tāpēc viņus vispār tur. Jo nu it kā te baigi, it kā nevajag, bet nu var tos ceļus acis tieši tajā rāpošanas laikā. Un interesanti, man liekas, ir tas, ko pa laikapstākļiem, nu, kad tā doma ir, ka tas viss ir vasarā filmēts, vai vismaz... Sākotnēji tā bija domāts, jā, bet nu, te ir vasara, rudens un ziema, jo pēdējais... Man liekas, ka viņi kā nevar baigi redzēt, ka tā ir ziema. Tikai... Tāds rudenīgs, man liekas, kopumā izskatās. Vidējais Latvijas laikapstāklis. Jā. Iemet Renāru to linku arī iekšā. Mēs vispār varētu, kas skatāmies, mēs varam šim podcastam varbūt lūdzu uzspiest laiku, jo tas mums tiešām palīdz izaugt šim podcastam. Tāpēc lūdzu, dargie skatītāji, klausītāji, uzspiest. Tas Google šīts ir tik labs. Mums ir Richards, paldies par donation, pieču knomets mums tikko un demonstrācijas studijā. Protams. Tajā jautājums, kad būs jauns video. Jauns, jā, 10 gadu. Nu, pēc 10 gadiem, 30. Jā. Ar kruķīt, jā. Nu, cerams, kā ātrāk, jā. Klausies, Richards ļoti pareizi arī man doma gaina nolasīs. Mums vajadzēs, lai tu studijā backflip uztais. To neviens vēl nav darījis. Es domāju, ka Siskel aizpagājušais varēja uztaisīt vienu backflipu, jo viņš bija tā. Tik gatavs nav to darīt, bet, nu, mēs līdz tam netikām. Tu gribi, lai es tagad viņu uzmetu? Jā, es gribu, lai tu uzmetu backflip. Tieši tagad? Jā. Nu, ko mēs tagad gairīsim baigi? Mums ir jāvirzās tālāk. Tas varēja būt kā kaut kāds tur noslēgums tur, bet... Nē, būtu noslēgumi uztaisīsim vēlreiz. Es gan neesmu iesildījies, bet es varu mēģināt. Kurā vietā? To pietiks viet tur? Un galvenais neizdabina, lai studiju. Nu, tur es varētu mēģināt, man liekas, ka šeit būs grūti. Jā, davai. Jā, mums līdz būs platais, un tātad Jānis līdās, ar ko arī Richards pateica. Es domāju, ka katrs, kurš nometīs un pajautās, lai tu uzmet backflip, mēs to varētu darīt. Jo tev ir ļoti liela pieredze, nu, īstenībā. Īstenībā es tagad backflips ļoti maz tais. Jā? Tā kā nav tā, ka es baigi ar backflipiem tagad. Jo pēdējos 10 gadus es gribu atklāt tādu noslēpumu visādās ballītēs Liepājā, Latvijā, pasaulē, kur mēs ar Jāni bijām. Vakar gaisotnē, kad viss paliek lustīgi un balīti ieņem jau citu tonusu, tad vienmēr kādam ir jautājums Jāni uzmet backflipu. Tāpēc es arī esmu ierakstījis tā kā stream tajā nosaukumā Backflip Karals, jo man liekas, ka tu viss balīts smukis pacēlis ar to, ka tu vienmēr backflips taisi, gan no skatuves tu esi taisījis fontēnā, jā. Tā kā, nu tev ir vecīti, reka, tā studija ir tavējā. Nu jā, bet jā, protams. Nu redzēs, kā man ies. Nu tā, Jānis, ja tagad notraumēsies, tad mēs uzreiz jau ņem telefonu, zvanīsim 112, lai mēs varam uzreiz izsaukt tev dakterus. Tev nevajag bišķi iesildīties pirms tā. Mārtiņ, nē, es nemāku uzmest backflip, es vēl knīgāšu uzmest un nokrist. Bet es māku nokrist pareizi. Lūst tur jau tu neesi. Es esmu vispār kadrā. Jā, reku, tā.
Ideāli vecīt. Pasies tik smuki. Atceries, ka mums augšā ir ļoti dārgs apgaiss. Zinu, es mums trīs cilvēki, kur nebūs baigi priecīgi, ja to izšķēdīs. Es domāju, ka viņš nebūs baigi tāds izcils, jo es neesmu iesildījies, bet es mēģināšu. Tā. Ar zeķēm nepaslidēs? O! Ideāli šo, tā visi kaimiņi zirdēja. Labs vecīt! Malacis, reku Richard, reku bija to backflips. Jānis Malacis, pirmais backflips bazarā pie Vītola. Visi aplaudējam. Noteikti varam nospiest podcastam laiku. Paldies visiem, kas to arī izdara. Varēja labāk piezumēties. Solītas priekš bija liels. Ļoti labi. Uz, ar zeķēm, uz koka grīdas. Man liekas, ka Malacis. Jā. Ā, jā, tu tādu hitu uztaisīji, kad norbijās. Man neredz vispār. Ā, mēs platleņķī rāvējam, jā? Ja jūs platleņķī redzat šeit apakšā šo bagažnieku, tad šis ir tas bagažnieks, kur mēs jūs visi vārdiņus uzrakstīsim. Tev tik, nu, šodien mēs vācam piķi Renčika apskatēji, un otrā pusē ir visu donation vārdi, kas ir nometuši. Un tad visi šie vārdi tik smuku uzrakstīt. Tu varēji arī atstāt, īsumā bija okei. Okay. Jo es domāju, ka viņam būs vēl jāmet backflip. Tas ir tikai, tas ir tikai sākums. Ģirds kaut ko rakst. Ko Ģirds rakst? O, Valters Pelns arī ir iekšā. Sveiciens Valteram Pelnam. Wow, jā. Daudz pazīstam cilvēku. Ģirds arī ir. Ģirds. Tev, mēs Ģirdu arī šeit redzēsim. Viņam muzikāls. Telefonu un bateriju drīz beigs. Jā, es tev arī palādēties, ja tev ir vats, tur pieslēgties. Vispār man bija vats. Tev ir vats, tur paņemt vadu. Es tev pieslēgšu. Labi, es aiziešu pēc vada. Davai, aiziet pēc vada. Sveiciens Ērikam, Dāvs Aigars, Skemme, Armands, pamācību kanāls. Visiem sveiciens tiešādi skatītājiem. Nu jā, reku, ritā burvība, kad viss notiek tiešādē un nav izgrieztas lietas. Viss, ko mēs sarunājam, to jūs arī redzat. Kā jūs redzat, šad tad tas aiziet. Ārpus rāmjiem, kāds bija divas epizodes apakaļ, ko es ar tātrākārtējiem apskatīties, ka mums bija spūkots čels, kurš fonu muzonu visu mums taisa arī. Ļoti talentīgs mākslinieks. Un tur bija arī Seascale, kas tev vēl pašā vaļā. Redzēji to epizodu? Jā. Nu kā tev no viena, kā izskatījās? Briesmīgi. Seascale teica, ka viņš tagad vismaz viņš grib iedzert, tad viņš noskatās šo to video un tad viņam vairāk negribas. Diezgan hardkors bija, jā. Bet ja tu vēlēs, man ledusskapi ir šis, tās varbūt tu vēlēs enerģijas dzērienu? Nu, varbūt vēlāk. Jā? Varbūt vēlāk, jā. Tev esi tāds uz enerģijām? Uz enerģijas dzērieniem? Tā kā baigi cenšos netikt. Bet tu esi maz gulējis, jā? Tāpēc. Nu, es esmu maz gulējis, jā. Nu, ot, Jāni, klausies. Mēs nenoskatījāmies video. Ah, jā, doj pabeidzam ātri. Nu, šis bet foršs augstums labs. Foršs augstums, bet nav jau arī nekas tāds baigi. Nu, šeit man pietrūks bišķīt grādu, lai tas būtu tā kā pilnvērtīgs 540. Tur kaut kādu, šitais te? Jā. Kā viņš saucās? Frontflips 540. Okay. Bet man ir frontflips 537. Nu, varbūt 510, es nezinu. Tur kā 30 grādi man šeit pietrūkst. Šis tāds diezgan inovatīvs triks. Tas ir mans kombo. Neviens cits tā nedara. Ok, tas ir tavējais. Jā. Pārējais easy game. Man šitas ļoti patika. Nu, šis tāds, jā, foršais. Nu, šis arī ir mans kombo. Īstenībā par šo es varētu pastāstīt, jo šo patiesībā... Šito? Jā, es šo mēģināju nofilmēt 2018. Gada vasarā. Un tad es bez ceļsargiem viņu taisīju. Tev jānā ritīgi iekšā. Jā. Ok. Tu viņu var pavilkt augstāk, kā tev ētāk, jā. Širā, jā. Jā. Nu jā, es viņu mēģināju bez ceļsargiem, tad nebija labi. Nu šis ir reāli grūts triks. Širais, kur es izvelku viņu atpakaļ. Jā, es atceros, kā mēs pie viņa strādājām. Jā, nu. Šo tā es
Nē, man liekas, tu biji vēlreiz ar... Es ar Oskaru. Šis bija Oskars. Šis bija Oskars, bet mēs bijām slow motion, mēs nofilmējam. Bet jā, mans tas Lotus triks skateparka arī tāds man tūs. Tur ir no breakdance laikiem saglabājies tas triks, ka es rotēju uz tā ceļa. Kad es breakā trenējos, tad tas bija man tāds signature move. Tad es izdomāju, ka varētu to skateparkā kaut kā implementēt. Man liekas, diezgan foršas kombinācijas. Jā, ļoti labi izskatās. Bet te man ir ceļsargi, jā. Jā, tas būtu. Protams, to var izdarīt bez, bet vienkārši paigi novarāst viņus atreiz, jā. Vienā setā. Šeit man bija, šeit nav ceļsargi, bet tāda sarga, kas ir stilbiem. Ok. Lai es, nu, jo es atsparos nevis ar kājām, bet es atsparos ar stilbiem. Redziet? Aha, ok. Tad tu biji ielicis starp stilbiem. Kas tev speciāli sargi? Speciāli sargi, jā. Es nezinu, kādam sporta veidam viņi ir domāti kaut kādiem. Tikai šajā veikalā, man liek šitos. Nu jā, es iegāju sporta veikalā un es redzu, ka šis ir tas, kas man ir vajadzīgs tam trikam konkrētajam. Bet jā, man tur ir apakšā. Kaut gan es tās kājas tāpat nobrāzu ar visiem tiem aizsargiem, jo mēs tur mēģinājām vairākas reizes. Tas nebija ar pirmo. Jā. Pirmo. Nu jā, šis tāds. Un viss ir filmēts Liepājām, ne? Un šeit vēl viens noslēpums. Ne šim, bet nākošajiem. Šī, jā. Šeit man botās iekšā švammes. Kur? Paga, kur? Tā kā botās. Šitajā? Nē, nākošajā. Šitajā? Šitajā? Šitajā te. Botās švammes? Nu, tā kā papēžos. Man papēžos ir katrai botai ir divas švammes. Nu, tā kā parastās okay. švammes. Ar kurām tu mazgā trauks, es tagad divus iekompresēju katrā botā, jo es arī mēģināju tā kā iepriekš bez švammēm un pēc bet diviem. Bet to mazgā tā kā tām švammēm trauks? Nē, tas švammes vairs nav lietošanā. Bet jā, es pamēģināju bez un sākumā un baigi tie papēži sāp. Un tad es izdomāju šādu te variantu. Tur daudz inovatīvas lietas. Man liekas, tas tāds no kino, zini, tā kā uztaisīt kadru, tev vajag kaut ko paštukot. Jā, tur daudz visādi knifi. Jā. Nav tā, ka... Šis bija psiholoģiski vienkāršāk par to? Jā, jā. Daudz vienkāršāk. Tāpēc, kad nu, ir atšķirība, vai tu esi tā kā pusotra metra augstumā, vai tu esi kaut kādi tur 5 metra augstumā. Jā. Jā, vispār šis bija salīdzinot, nu, tā kā uz zemes. Nu, nē, nu, gluži tik viegli arī, nē, bet nu, daudz vienkāršāk, jā. Bet kadrs, man liekas, ka šis ir skaistāks nekā tas pie dzintara. Jā, bet dzintars mums arī ļoti skaists un iztiesi diezgan jaudīgi. Bet jā. Nu, skatāmies tālāk. Jā, un te beigās būs tas slow motions, kā es izvelku to. Jā, šitā kā aiziet caur, tas bija tāds interesants. Jā, un te bija tas moments, ka es to pirkstu visu laiku nobrāstu, atceries. Jā. Un viņš sāk asiņot. Jā, un šeit jau caur kā visu laiku tev iziet caur, kā mēs redzam roka, kur iet, jā? Nu, negarši sanāk, tad, kad es neizvelku to kāju caur, es tā kā izsparu otru kāju no rokām ārā. Mm-hmm. Un katru reizi, kad man neizdodās izvilkt, tad... es nobrāžu pirkstus. Nu, kā saka, galvenais ir izlūkt. Un laikā izlūkt. Un jā, tā ir. Nu, tā ir. Jā. Nu, tev sanāca. Šitiem tev sanāca izlūkt. Jā. Kroču, vēlreiz aplausi. Studijā. Studijā, Renār arī. Jā. Nu, vecīt, rītīgi jaudīgs darbs tev ir. Es domāju, ka... cilvēki novērtēs, par cik tavs YouTube kanāls ir bijis ļoti daudz gadiem aizmīdzis, tad es tev ļoti novēlu viņu pacelt tā kā laukšā, jo īsumā YouTube tā kā piemodināt nav nemaz tik viegli, ir baigi aktīvi jāstrādā. Jā. Ja tu 10 gadus taisīsi vienu video, tad es domāju, ka tev tas neizdosies, bet ja tu, teiksim, tu līdzi iemetīsi vēl vienu tādu blooper video, ka ar neizdevušajiem vai kaut ko tu sāks samest, es domāju, tad viss arī sanāks tā kā... Bet es domāju, ka tas Instagramā aktīvāk kaut ko likšu iekšā, jo tas formāts nepieprasa no manis tik lielu ieguldījumu. Mēs runājam par to, ka es te varētu iemācīt iet šķērē ar mašīnu
Un tu man varētu iemācīt backflipos taisīt. Tas būtu forši. Davai. Nu, uztaisam tādu vlogu, uztaisīsim. Pag vēlreiz, ko tu man iemācīsi? Nu, šķērē, iet ar tačku. Es vispār braukt nemāku, man nav tiesības. Tas nekas. Nu, mēs tiksim līdz tev. Okay. Pēdējā reize, kas tev izzināja ar subā, tev bija ļoti liels emocijas. Man ļoti patīk. Man žēl, ka tas nav nofilmēts, bet tev bija ļoti... Bet bija taču GoPro nofilmēts, kā es tur palieku dzeltens. Vai tad? Jā, jā. Kur ir tas viņi, kas palicis? Mums ir viss ieraksts kaut kur jāpamēr. Tu varbūt pastāstīt to situāciju. Nu, situācija tāda, mēs braucām vismā arī šī projekta ietvaros filmēt. Un sanāca tā, ka es tieši Subaru izvedu pastaigāties. Paņēmu Jāni blakus sēdētājām. Viņš bija ļoti satraukts. Tajā brīdī, kad pirkstiņa galiņa pieskārās gāzes pedāli un mašīna iemetās slīpi. Un tad tu mēģināju pieķerties un teica, Rob, tu man zajabālēs ar ušiem šiem te prikuliem. Un zin, kā man jau uzreiz gribas vēl mazliet uzkāsāt. Kādas bija emocijas? Forši? Nē. Bet par tiem subāriem runājot, uzreiz man nāk atmiņā tas Nürburgringas trasē. Ah, jā, mēs principā Jānis nav... Nu, Jānis nav baigais auto cilvēks, bet sanāca tā, ka Jānis īstumā arī Robjorks dažos projektos ir piedalījies vēsturiski. Un mēs uz Nürburgringu braucām kopā ar subāriem. Un bija tā, ka bija jāfilmē. Mēs, principā, ko mēs darījām? Renār. Tas, ko mēs darījām, ir mēs atbalstījām Nürburgringu no tā, kad viņi tā kā gribēja vērtot trasu ciet. Un tad mēs salikām uzlīmes uz sēniem par to, kad atbalstam trasi un braucām un filmējām klipu. Īsumā man liekas, ka Robjorks kanālā ļoti sens tāds video vēl eksistē, var apskatīties. Bet tur tā ideja bija tāda, Jānis bija paņēmis līdzi, un mēs tajā laikā strādājām pie projektiem, un Jānis teica, ka davai, zin kā arī Vācija apskatīt, un viss, man liekas, diezgan interesants. Jā, es nebija bijis Vācijā. Jā, road trips normāls. Tas nebija kaut baigs, ne tas bija. Bet, nu labi, tas nav svarīgi, bet idejas, ka mēs aizbraucām, sākumā bija baigā mīgli, mēs trases nevarējām braukt, un tad tajā dienā, kad noskaidrojās, mēs sākām tā kā filmēt un visu darīt. Un joks bija tāds, kad mēs braucam. Divi subāri, katrās vienā subārā blakām sēžu es un filmēju, un otrajā subārā sēžu Jānis blakām. Un mēs braucam, un es filmēju, un iedomājieties to, ka tu visu laiku skaties tajā ekrāniņā, un Nürburgringas trasa ir gara, tas āplis ir garš, un šausmīgie līkumi arī, nu, dulu trasa tā ir. Un ātrums ir pietiekoši liels, lai... Skatoties tajā ekrānā, tev sāk jau, nu, tas zini, tas pats, kas 3D brīles uzvalds virsū sākumā, tev sāk gļukot tā kā kompases galvā. Un man viņš sāk gļukot un riktīgi sūdīgi palika. Nu, tā, ka riktīgi sūdīgi palika. Un mēs tagad apstājam, un es domāju, varbūt man kaut kas, es nezinu, kaut ko neesvarbūt apēdis, kaut ko tādu, zin kā, vai kas tāds, es atur tās durvis, seja pilnīgi zaļa, izkāpu no tās mašīnas ārā, un tā es biju, nu, biju tik daudz, lai apvēmtos. Paskatos uz Jāni, Jānis un tās otrās mašīnas izkāpa, tieši tāds pats zaļš izkāpa otrā pastāstu varību. Es vairāk tur nekāpšu iekšā. Bet tu pēc tam iekāpi tomēr otrais un vēl vien izbrauc. Nu, bija tā, ka nu, iedomājies, mēs cik tur tūkstošus kilometrus esam nobraukuši, un tas viģiks ir jāuztais, sapra, ka ir jābrauc. Nu, kur darīt? Es paņēmu karoču lielu maisiņu savu noliku pa vidu. Un sapratu, ja es vēmšu, tad es, nu, fiks pamēkšu, lai nepievēmu salonu un paralēli filmēšu, tā kā, nu, hardkorā bija šī. Bet es atceros, ka mēs sēdējām tur uz tādas maliņas un domājām par dzīvi abi ar zaļām sējām, jo bija nereāli sūdīgi. Baigi ilgi vēl bija sūdīgi, jo, zin kā, kamēr nostabilizējās žiroskāpus galvā. Bet, jā, tāds bija. Nu, jā. Nu, redzu, mēs esam vairākas... Īsumā mēs ar Jāni... Esam pazīstami kopš laika, kad mēs konkurējām kino festivālos jauniešu īsfilmu festivālā. Jā, mēs tur tikāmies, man liekas, tad arī pirmo reizi. Mēs iepazināmies, jā. Jā, Jānis bija ar savu blicu, un tad mēs tā kā... Un mēs vinnējām 2008. Un mēs vinnējām kad? Man liekas, ka 2008. jūs palikāt otri ar spontānā rīcība, vai ne? Laikam, jā. Tad nākošajā gadā bija tā, ka
Niks vinnēja ar savu īsu filmu Rīts. Es biju otrajā vietā, tu biji trešajā vietā. Mm-hmm. Nikam bija kamera, man bija cietais disks un tev bija tumbiņas. Jā, ballpoints. bet nu, forši, kad visi, tā kā, Ventspils īsu un festivāls, bet visi no Liepājas atbrauc paņem pirmās trīs vietas un aizbrauc. Un man liekas, ka pēc tam nākošajās es vairs neko nedabūju. Tur kaut ko, man liekas, tu izcēli. Tur... Jā, es vinēju, bet man liekas, ka ballpoints bija samazinājies. Jā, kaut kas tāds. Bet jūs trāpējāt, man liekas, Niks trāpēja ar kameru vislabākajā. Nu tā jau nebija baigi tur tādā... Nu, bet vienalga kamera. Bet tajā laikā tas tajā bija tāds laikā. Wow, jo mums jau īstenībā nebija kameras, mēs visu laiku viņus aizņēmāmies. Un jā. Filmējām tās pirmās īsfilmas. Tas bija tāds wow. Jā, bija tāda. Zin kā? Zin kā, pagaidu, man liekas, mums ir donations ienācis un raksts, bet es neko neredzu. O, es ļoti atvainojos, mēs vienkārši nespēju visam izsakot līdzi, bet es gribu pateikt jāpaldies Mozlējam pa Eriku un Artim pa Eriku. Un ar jautājumu, jo tu bieži uzturies Liepājā? Jā, es bieži. Nu, tā kā man jābrauc, es nezinu, vai tas jautājums man vai tev, bet ja tas ir man jautājums, tad es dzīvoju Liepājā, bet, protams, kā tikko biju uz štatiem vai vēl viss kaut kur tajā pašā Rīgā diezgan daudz dzīvojas, jo mēs šeit montējam vidjikus un viss man ļoti patīk Liepāja, bet darbs jau ir vairāk kaut kur ārpus Liepājas, tā kā braukāju apkārt pa pasauli. Un... Jā, un tu uzturies Liepājā? Jā. Visu laiku, tas Liepājas nu, patriots? Tagad, tu esi no Salaspils vispār? Jā, es esmu no Salaspils. Sveiciens bet... visiem Salaspilī, jā? Jā. Ir kāds no Salaspils ieraksts čotā? Vai no? Jā, tas būtu interesanti, kāds no Salaspils skatītos. Bet tā Salaspilī ļoti maz tagad parādos principā. Bet klausies, reāli cilvēki prasa, ka vajadzētu uztaisīt epizodu, kā māci Jānim braukt ar mašīnu un kā viņš noliek tiesības. Nu, es domāju, līdz tiesībām mēs varētu nespiest, bet reāli pabraukt varētu čistā. Šito mēs varētu uztaisīt. Un tu varētu backflip iemācīt uztaisīt. Nu, tas jau būtu ticamāk, ja es varētu tā kā nobraukt 100 metrus, tas varētu būt pielīdzināt tev uzmēst. Es jau pilnīgi iedomājos ainu, kurš mums ir liela tāda taisna, kur mēs nevaram tā kā nokašot. Nu, lidlauks jau kaut kas. Tev jāieskrienās kaut kādiem 140 un es ručņiku paroju. Un tad tavas emocijas, kas notiek tālāk. Nu, vienkārši improvizēsim. Bet ručņiks būs man neies, to es raušu. Davai, sanāk. Labi. Ai, davai, vecīt, rausim vaļā. Ziem laikam es nebūs, mums būs pa asfaltu jādara, bet nekas. Bet tas backflips te var būs jāmācās? Jā, davai. Mēs jau runājam par šito, es ļoti, ļoti gribu to iemācīties. Nu, vismaz zālē uztaisīt, tas būtu fūrši. Jāsāk ar batutu. Ar batutu jāsāk, jā. Nu, kā ir backflip uztaisīt ārīs tās trīs tekumos, kas ir jāiedzēt, lai iemācīties? Nu, laikam tas loģiskākais solis būtu sākt ar batutu, tad uz matračiem un tad jau un sākumā droši vien vai kādu, kas tevi drošina, nu, kas stāv blakus, principā. Kas tev met pāri? Izgriež, jā, kas tev izgriež. Nu, pat labāk ir divi cilvēki. Nu, uz matričiem jau to dara. Bet arī uz tā pašu batutu sākumā, ja ir galīgi bail, tad arī var kāds drošināt un tā lēnām pa soļiem. Un tad jau bez tā palīga un tā lēnām. Jā. No... Vienīgā problēma ir tā, ka es esmu par vieglu, lai es tev varētu tā kā izgriezt gaisā. Cik tu esi tagad? Zikas, jo cikākais, tie 10 gadi pagājuši, bet nu labi, tev mati frizūra bišķi savādāk, bet tu reāli nemainies, paliec tās pats kāds arī es iekonservējies. Jā, bet kaut kas bišķi zem 70, kaut kādi 68 varētu būt. Nu, rokas tev stiprs, gan jau izgriezīs. Iesildīsies. Nu, tas paigi ir atkarīgs no masas atšķirībām. Es diezvai tā masa noturēšu gaisā. Nu, pamēģināsim. Tur vajag vienkārši vēl vien. Īstenībā tur nevajag baigo speciālis. Tas pats Renčiks izgriezīs man. Jā, Renčiks varbūt kā otrs. To mēs nedarīsim šodien. Mēs nedarīsim uz batu. Kaut kā tev ir kaut kādi tie pufi, mēs viņus varētu salikt un izgriezt tev. Tas būtu rēcīgi. Es zinu, ka tas būtu tāds... Vispār tie pufi ir pietiekami, lai to varētu izdarīt. Dāj, ņemam galdu nost un metam. Labi, sāksim ar batu droši vien labāk. Davai, labi. Kas ir top 3 čaļi vispār, ka šito dara freerunning Latvijā? Ir kaut kādi? Latvijā? Jā, top 3. Tu esi top 10 vai top 1? Nē, es... Top 3? Top 4?
Esmu Liepājas topā, varbūt, jā. Jo tu neviens nefrīra, nu. Nu, ļoti maz. Nē, ir kaut kādi frīrneri, bet... Tu arī iet pie mazajiem teikt, mazājas esmu tā kā Liepājā pirmais frīrneris. Skaties, backflipu. Tas varētu būt tas pick-up lines īstenībā. Skaties, backflipu. Jā. Varbūt, jā. Uzkāpes skatavas. Bet, nu, pat tādiem... Vispār no Latvijas ir diezgan daudz, daudz... Spēcīgi frīrunneri, kas, nu, pasaules līmenī tur brauc uz sacensībām, ir kaskadieri filmās. Teiksim, tas pats nu, šobrīd populārākais čēlis ir paša Petkuns. Paša de Boss, viņam ir Instagramā niknēms. Jā. Viņam ir miljons followeri. Viņš Michael Bay tagad filmā ir kaskadieris. Ok. Viņam ļoti, ļoti inovatīvs stils. Tā kā paša noteikti būtu pirmajā vietā. Un tad Staņislavs Lazdāns, tas ir arī diezgan tāds... No. Spēcīgs čāls. Abi viņi no Daugavpils orģināli. Nu, un tad original gangster, tad būs Oļegs Varslovs, kas, nu, tā kā pašā sākumā bija tā kā tāds Latvijā, nu. Top 1 čels. Top 1. Evo, Čāri, jūs tur nomienās, es uztaisīšu backflip, bet tas toši būs uz Baltu pirmo reizi, mēs tagad studijā to nedarīsim. A, visi grib, lai tu met to backflip. Tu normāli mērķi aizgāja, jā, mēs esam ļoti vienoti, un mēs esam kā viena liela komentāra ģimene. Ak, Dievs. Bet mums noteikti būs vlogs. Kā es tev mācu braukt un kā tu man mācu mest backflip. Un es domāju, ka jūs tiešām esat tik ļoti ieinteresēti šajā te lietā. Mēs noteikti to izdarīsim, jo tev arī kontents ir jātaisa tagad. Un tad tev būs reāli... mēs tev pa vlogeru varēsim drīz saukt ko? Nē? Nē, nē. Es vlogers, nē. Kas tu būsi? Influencers arī es nebūšu. Nebūs tā, ka tu izmetīsi vienu backflip un tad tūbiņi ilgs iekšā kaut kādu, nu... Šis ir dabīgs, man tikko atsūtīja nereāli labs, jūs ādi kļūst nenormāli tādā, nu, tā kā maigi, patīkama. Nu, zin kā, lielākoties tiem frīrunneriem, akrobātiem, viņiem parasti ir vaini kaut kādi enerģijas dzērieni, nu, kā produkti. Zin ko, es sapratu tikko? Sorry, ka es tev pārtraucu, bet Tāfeli ir pārvīdījusies stream laikā, Renāt, viņa aiznes projām. Jo es skatījos sākumā, točina, nu, viss mūs tur... Pusē. Tur mums slepenais viss plāns ir rakstīts Robjorgs. Nu, ļoti sensitīva informācija tāda, ko nu jau rādīt, bet visi jau var patīt apakaļ un apskatīties, kas tur stās tāfēles rakstīts. Nu, Renčiks tāds hops vienā brīdī aiziet tāfēlu projām. Nē, nu labi ir, jūs čāļi var apskatīties. Viss lielākās muļķības gan laikam ir nodzāsts, tā kā viss kārtībā. Jā. Pie kā mēs palikām, es biju šīt? Pie kā mēs palikām, īstenībā. Tevi... Ā, par tiem top frīrunneriem. Nu jā, tie būtu trīs džeki, visi no Daugavpils. Pagad, tas viens čālis, kas bija aizbraucis uz Ameriku, ja? Nu, zin, viņi visi tagad pa Ameriku močī. Es nezinu... Kaut gan... Nu, es baigi nesakoju tur tām lietām līdzi. Cik es Instagramā redzu viņus, tad es viņus mēdzu redzēt arī kaut kādās ārzemēs, jā. LV Tom, 7,77 centi, paldies tev. Backflips būs, es jums saku, točnam būs, bet nebūs šodien. Jo mums te viss šitās tā arī, nu labi, es varētu reāli iekrist tajos pufos, bet mums ir jāārdu visu studiju ārā, lai to izdarītu, bet man ļoti liels prieks, ka jums ir tāda interesa to redzēt, mēs noteikti to izdarīsim. Un vecīt, paldies, ka donations aizgāja Renčika apskatē. Un man liekas, vai man tikai liekas, jā, viss kārtībā. Nu, vot, tie Amerikā čaļi, top čaļi ir uz Ameriku, tu tagad brauks uz Ameriku. Šajā videā tev uzrakstīs līdās... Michaels Bayes atsūtīs e-pastu. Michaels Bayes uzrakstīs, evo vecīt. Diez vai. Bet redditā tu ielik video un tur jau aizgāja vaļā viss. Nu, tur jā, tur kaut kādu komentāru parādās, jā, novērtē stilu unikalitāti, teiksim tā. Bet par influenceru darbu vispār, nu, tu pieņemsim, tu tagad ieskrienies, tu nesāc domāt, kā nopelnīt piķi ar to, ka tu veido saturu, vai tas tev ir tāds hobijs tikai, vai tas visu laiku arī paliks hobijs, jo es domāju, ka tu ļoti labi varētu
ceļu galva, ceļu smēras reklamēt savā. Nu, ceļsargus, jā. Ceļsargus arī, vai ne? Bet jā. Tā, īstamā, tas ir okei, okay, ja tu to dari kā savā tajā tur lauciņā, vai ne? Nevis nu, pēkšņi kaut kāds šampūns. Tas, tas liktos vēl tas kaut kādā ziņā jēgpilni, jā, jā. Kad, ja es nezinu, man ir alkoņu sargi, un es viņus arī lietoju, un tad es tā kā... A tu kickflip dāvs Aigars prasa var uztaisīt studijā? Nē. Okay. Kā īstās kickflips? Uz priekšu? Tas jau ir skate triks. Tev vajag dēl, tad lai to izdarīt. Tas neesmu skaters. Ok, labi. Dāva nebūsi. Viņš sajautas kaut ko. Bet varbūt viņš domājas laikam, ka esi skaters. Nē, nu zini, kā es ar to Lotus, tas, ka man skeita vietā, es varu slaidot pa kaut kādām virsmām, jā, nu tā, tā ir, jā. Ar skeitot māk višiņu? Vispār nē. Ok. Vispār bet es domāju, šīs dotības tu varētu īstamā palīdzēt to darīt. Nu, tur bišķi atšķirīgi, tur bišķi savādāk tā. A tev skolā neprasa tā kā taisīt backflipu? Nu, tā kā, jo tu esi skolotājs arī. Tu pasniedz lekcijas jauniešiem. Ko tu mācis par jauniešiem? Nu, video tehnoloģijas un animācija, tās tās galvenās lietas. Tu ir kāds students prasījis backflip uztais? Zini kā, agrāk universitātē es biju tā, ka kaut kādās pirmos gadus, kad es mācīju, tad es atklāju, tā kā, nu, kad mācību gadu ar to, kad pirmajā lekcijā es uzmetu backflip. Tā, visiem respekts uzreiz, jā, visiem o, respekts. Uču kā jāklausās. Bet, kaut kādā brīdī es tā pārtraucu darīt. Tas bija tā kaut kāds pirmos divus gadus man šķiet. Jo, jē, tev uzrakstījies šo čālu redzu savā skolā, vēl joprojām nezinu, ko viņš pasniedz. Nu, tagad tu zinās, jā, tagad es mācu video tehnoloģijas un animāciju. Jini, tu neko neesi nokavējis, pie mums ir ciemos. Kā tev vislabāk pieteik kā freelanceru, akrobātu, videomākslinieku? Kā multidisciplināru dilatantu. Oh! To, jo, jā. To es neatkārtošu. Super. Jā, jo tā kaut kā... A tev bija klička kādreiz? Tu biji kapucīns? Jā, es biju kapucīns. A kāpēc tu neturpināji? Tas ir Salaspils laikā, jā. Kāpēc tu neturpināji to? Tāpēc, ka es vairs neesmu Salaspilī. Ā, Liepājā. Kapucīns palika Salaspilī. Jā, okei. Okay. A kā radās vārds kapucīns? Jo man bija hūdīs ar kapuci. Tu sēdēji vakarā štukoji, kādu varētu savu šito te paņemt Niku izmēram? Kaut kā, nu, tas bija no tās kapucas, un tad es pārgāju uz kapucinu pērtiķi, un tad no kapucinu pērtiķi es pārgāju uz saīsinātu versiju kā kapucins. Ok. A tagad kāds tev Niks ir? Instagramā man ir transcendentālais backflips, jā. Iemet viņu Instagram. Čaļ un dāmas piesakojam Jānim būs rīdīgi interesants saturs. Viņš ir atgriezies pēc 10 gadiem sociālajos tīklos. Un es domāju, ka noteikti ir vērts piesakot, paskatīties, jo es ceru, ka tev izsauks uz nu, tagad, Ameriku. Tagad tu man baigi promoto, bet tas jau nav tik nopietni, kā tu šobrīd to prezentē. Vai tad es tik nopietni to tagad? Nu, tā izklausās, ka nu tūlīt būs. Nu tūlīt būs, tev jau ir jau sakrātas kontents. Nē, nu kontents kādam mēnesi. Mēs līdz viģiku vēl filmēsim, kā tu stūrē ar manu behu kaut kādā sienā pārmīzies. Visticamāk. Tā kā būs jādur esīt viss kārtībā. Mums būs kontents. Vienkārši šis te varbūt tev dos tādu tā kā grūdienu. Vairāk uztēties, kaut ko darīt. Nu, nav jau baigi daudz laika šiem te visiem projektiem. Tas enerģijas dzēriens ir gāzēts? Mazliet. Okay. Es neesmu nekad šādu te granāta dzērs. Un es viņu nemāk attaisīt. Nē, tev ļoti labi sanāk. Turpini. Ideāli. Okay. Jā, bomba. Plasies, zini šito tēmu, par, es ir mazliet parunāt, ļoti nopietnu tēmu, ko es saskārās tikko. Nu, nē, es nesaskāros, bet nu, tā kā pārunāju cilvēkiem, kas ir visā tajā iekšā par koronavīrusu, kas ir tā kā izplatās šobrīd pasaulē. Man no Ķīnas. Es dzirdēju kaut ko. Nu, bišķi tas. Kāds ir tavs priekšstats par koronavīrusu šobrīd? Vispār, kas ir tas, ko tu esi dzirdējis? Nu, es laikam atteikšos kaut kādu baigo savu viedokli, jo es pārāk maz zinu. Nu, es, bet kas ir tāds, nu, tad...
tavs viedoklis? Es pieļauju, ka mēs diezgan daudz ko nezinām, tāpēc, ka ļoti iespējams, ka Ķīna tas cipars slēpj, tāpēc mēs varam nezināt arī, cik tas ir nopietni tur. Un, nu, tādas kaut kādas lietas, bet baigi par to spekulēt. Es negribētu, jā. Bet, nu, ir kaut kāds, jā, pamats satraukumam. Bet, nu, jāskatās. Vienkārši, kāpēc to visu pacēlu, jo es skatījos sociālajos tīklos, man vairāk paziņas draugi bija iemetuši posts par to, ka, nu, ko jūs vispār, Latvija kārtējo reizi pārspielē sāk kaut kādu tur fufeli dzīt par to, kad reāli tur ir tikai 600 cilvēki tā kā inficēti pasaulē vai Ķīnā. Un nav vispār, nu, nav stress. Nu, ka tas ir vienkārši uzpūsts burbulis. Un tad visi iemet mīmes ar koronavīrus pudelēm, nu, ar aliņu. Un piedarās riktīgi. Nu, protams, tur var visu piedardēs. Mēs arī piedarāmies. Bet fiška tāda, kad es tikos ar draugu un klientu, tai pašā laikā, kurš ir no Ķīnas. Viņš, nu, ķīnietis, bet viņš dzīvo Los Angelesā. Un mēs pirms 3 dienām tikāmies LA papļāpāt. Un viņš bija tikko atgriezies no Ķīnas. Un viņam beidzās inkubācijas periods. Principā viņš, kad atlidoja, viņš 7-8 dienas nesaskārās ar ārpasauli. Viņš vienkārši dzīvoja dzīvoklī un negāja nekur ārā. Bet tā kā nu, no savas iniciatīvas? No savas iniciatīvas vairāk. Ja nu gadījumā kaut kas, tad lai... Nu, ne, ļoti atbildīgs cilvēks. Es nezinu, varbūt viņam bija noteikts tāda lieta, bet man liekas, ka nu, viņš man iegārši teica, ka tā fiša būs to izbrīnojās. Un tieši tikāmies, viņam tieši beidzās tas viss, nu, tas process. Un tad mēs nosinējām to. Bet nu, viņš man izstāstīja, kā tas viss iekšā notiek. Un tad es vienkārši sapratu bišķiņ, cik tas viss ir ļoti nopietni. Tas, kad pirmkārt viņam paveicās, kad viņš izlidoja dienu, pirms aizslēdza ciet iespēju vispār izlidot no Ķīnas, jo viņi tā kā slēdza visus tos reises, kad nevarēja vairs tikt apakaļ. Un tad viņš tika dienu pirms, viņš būtu tā kā lidojas nākamajā dienā, viņš vairs netiktu. Bet tās konkrētas valsts, kas ir tā kā... Nu šobrīd Ķīna. Es nezinu, vai ir vēl. Nē, bet tā kā liedz iebraukt jau valsts, nu, teiksim, Amerika, man liekas, ir liegus vai ne iebraukt no Ķīnas. Jā, Amerika tošana, es nezinu par citām valstīm. Ķīna jau protestē par to, ka viņai liekas, ka tas, nu, tā kā nav īsti adekvāti. Bet, jā. Es par citām valstīm. Bet es neesmu par citām valstīm. Jā, es arī nezinu. Kuras tās ir? Par šajā gadījumā pa Ameriku. Un, princip... Amerika toči ir, jā. Un ot, viņam noveicās, ka viņš trāpīja, jo viņš būtu ilgi palicis vēl tur. Un tā ideja tā ir, ka viņš aizbrauc jauno gadu nosvinēt pie savas ģimenes Ķīnā. Un tur tas viss pasākums tieši uzliesmoja tajā momentā. Un zin kā, arī kaut kā ļoti interesanti, ka tas viss notiek tieši par to Ķīnas jauno gadu, jo... Tad ir visvairāk, ka cilvēkiem ir tās brīvdienas, viss brauc apkārt pa pasauli arī. Nu kā, to vīrus izplatīt visvieglāk. Tā kā tur notiek kaut kas ir apakšā, nu nevar tā vienkārši pēkšņi ķīnieši tajā svarīgākajā dienā. Tur viss aiziet šitādā. Nu kaut kas, man liekas, tur nav tīrs, bet... Tu uz kaut kādām konspirācijas teorijām? Nu mazliet, jā. Bet tas jau vienkārši var izrietēt no tā, kad ir vienkārši cilvēki ir ielās, ir svētki un vienkārši ir lielāks blīvums. Un tāpēc, jā, bet... Tāpēc tas vīrus izplatās. Ķīnā valda tāds... Nu labi, okay, viņi arī var propagandēt, bet vispārējo, bet valda tāds... Kā Amīšs šobrīd tirgu... Amīšs tā kā tirgus ar Ķīnas tirgu, nu faito riktīgi. Jā. Un iespējams, kad viņi kaut kādā veidā ir iesaistīti tajā visā lietā. Es nezinu. Nu, es saturētos no šādām tā globālām. Jā, bet Ķīnā tāds viedoklis ir iedzīvotāji vidū, ka amerikāņi ir vainīgi pie tā. Jā. Ok. Nu, nē, nu. Bet, karoši, lieta tā ir. Tātad pilsēta. Viņa konkrētā pilsēta ir 100 tūkstošu inficēto tā kā, cilvēku. Uz viņu pilsētu, un citās ir vēl vairāk 100 tūkstoši. Nu, tā, ka iedomājies, kāds tas skaitlis ir atšķirīgs no tā, ko mums mēdī stāst, kas ir šeit. Tā ir viena lieta. Otra lieta. Pilsētās ir tā, uz ielām no mašīnas,
jo visos krustojumos luksaforos ir sarkanās gaismas iedegts. Principā tu nevar pārvietoties ar mašīnu, kā tu pārbaudi tev noštupē. Trešā lieta, tu reiz tev ir tā kā ģimene, nu, vai komūna, kur ir vairākas ģimenes, ir viens cilvēks reiz divās vai trīs dienās, kā kurā vietā, drikst iziet ārā no savu dzīvokļa un aiziet nopirkt nu, pārtiku. Vai ir uz aptieku aiziet. No 5 euros parakst susbitra detalas divīlims aiz sportēja D. Tad principā ir vaļā tikai veikals vai nu, pārtiks nu, primārākās lietas vai arī aptieku. Vispārējais ir slēgts. Un pēc tam, kad tas cilvēks izgājas, viņš nāk apakaļ, viņam vēl jāaiziet tās visas pārbaudes. Nu, viņš tiek nu, lai paskatītos, vai viss ir kārtībā ar viņu. Tā kā, nu, iedomājies, liekas, sci-fi. Tas, ka viņi pāris dienās uzbūvēja slimnīcu, jau ir tāds, nu, red flag. Jā, parāda Renči, ka bildes, jo es biju šokā īstenībā. Pāris dienās ir reāli. Timelapse ir, jā, ir timelapse. Ir timelapse? Jā, var rastīties timelapse. YouTube ierakst, jā. Viņi uzbūvēja. Tātad viņi vienā no Čenunājā, vai kā viņi saudās tā pilsēta, viņi uzbūvēja slimnīcu. Cik ilgā? Divās dienās? Mēs ilgāk bija, bet nu kaut kādās. Milzīga slimnīca. Labi, no otras puses, principā tā slimnīca izstāsts pēc tāda Rimī, nu, tā kā kaut kāds angārs, principā. Nā jau arī tā, kad... Jā. Ah, ok, rekur ir tas tailups, jā? Cik daudz pacientiem ir šī slimnīca, domā, visās milzīgi. Jā. Bija minēts kaut kur, cik cilvēki viņi ir paredzēti, bet es tur jāpastās, varbūt aprakstā tam video. Baigi traki īstenībā. Man tas viss argānina tāda baigo sci-fi filma īstenībā. Nu, tā, nu, pēc arī, ka man... Tas mans čoms izstāstīja visu to man, vai ne? Man bišķi mainījās tas viss priekšstats, jo, ja to zirdi no ķīniešu, tas visam savādāk tā kā izklausās. Un vēl viena lieta ir tāda, ka visas rūpnīcas un visas rūpnīcas ir slēgtas. Ko tas nozīmē? Gan jau, ka ne jau visas, bet tajās konkrētajās pilsētās, kur ir... Es nezinu, vai varbūt es neteikšu visas, bet cik es sapratu, visi lielie, nu, kas ir, kas ražo, arī tās lielās pilsētas, kur ir tieši ražotni. Apple veikali viss ir ciet, tas gan. Arī ražotnes ir ciet. Arī, ok. Nu, visi kompānijas, arī DJI, ir visi viņi ir aizslapējušies ciet. Ko tas nozīmē? Nē, tas ir baigais sitiens ekonomikai. Ko tas nozīmē? Pēc 3-4 mēnešiem beigsies stoks. Tas nozīmē, ka nebūs preces nopērkamas. Tās, kas ražo. Mēs nerunājam tikai par komponentēm, kas ir jau kaut kas, ko lieto tur telefonos, ko, bet reāli lietas, ko taisa, pat vienkāršākās lietas, viņas vienkārši nebūs, jo vienkārši nekas tur nestrādā. Un ja tagad mums tas viss varbūt tur dažiem liekas rēcīgi un tā tālāk, bet pēc tiem 3-4 mēnešiem mēs baigi izvadīsim to bliezienu, kas toks beigsies. Es esmu dzirdējis viedokli, ka šis varētu būt tāds nu, jaunas ekonomiskās krīzes, principā. Nu, tur varētu tā būt. Moments, tad principā... vienkārši lieta sejas, nu, mutes aizsarga, kas ir respirātori, vai kā viņi saucās pareizi, viņi nav. Nu, tā kā viņi izbeidzās. Un, ja vēl te, nu, tiksim, Liepājā, pirms es braucu ceļojumā, es nopirku, bija vēl, bet es zinu, ka ļoti daudz, kur trūks, un, kad es runāju Ķīnā, viņš jau teica, ka 90 laikam procents vai cik, viņas visi sažo Ķīnā tos respirātors. Un šobrīd viņi visi arī, kas ir uzražoti, viņi visi paliek Ķīnā. Nu, ja viņiem viņas vajag. Un neskaitot visu arī, nu, visam, nu, visu telefonu, visi gadžeti, pat vienkārši lietas, kā es lasīju šodien, kad čaļiem NHL nuis beidzās. Nu, tā kā iet uz beigām. Jo viņas tās pēc tās nuis ražo Ķīnā. Un viņi tā visi tur visi cietu, un viņiem beidzēs. Tā kā viņiem saudzīgi jāspēlē hoķi tagad, lai viņi, nu, tā kā viņi izvilktu. Tā no viņiem, kas ir. Tā kā, nu jā, diezgan traki tā visā. Bet es saku, mēs to jūtīsim pēc pāris mēnešiem. Man točin liekas, ka būs
būs seks tam visam. Tagad vēl to nevar tā izvest. Nu, līdz mums tas nav atnācis, bet nu, ekonomiski točin varētu būt. Nu, būs kāda 2008. Es ceru, ka nebūs tik traki, bet būs savādāk. Nē, es arī ceru, ka nē. Var jābūt, kad izdosies to visu atrisināt kaut kā globāli. Nu, tagad pirmais ir, ka viņi līdz aprīlim vai martam. Ja, arī tie lidojumi laikam ir cieti, tad viņi tā kā izvērtēs, kas notiek. Mm. Bet ir viģiks, kur viņi ar milzīgiem tā kā ūdens, ne, nu, tā kā dezinficijas līdzekļiem mauc cauri tā kā pilsētām. Un tev ir iemet, Renčik, paskatēs, uzliec to video. Viņi principā Ķīnā konoru vīrus apkaro ar kaut kādiem šiem te milzīgiem dezinfekcijas ieročiem cauri pilsētām mauc cauri un tāds boj trokais video, man to šorgānījā kaut kādu Half-Life, kaut kas tāds. Jā, bet šī ir tāda sajūta. Jā, jā, man liekas, tas pirmais, šis nebija tāds ļoti kvalitīvs. Viņa puškām gāja cauri. Nē, šis nebūs, nē. Bet, nu, tas arī, nu, reiču paskaties, pamaklēt, tur vajadzētu būt. Cauri pilsēt, nu, reāli tādi metēji lielai iet un mauc. Ienosi tev tāds. Es arī esmu redzējis tos video, jā. Jā, tā kā... Bet nu arī paralēli ir šausmīgi daudz visādas vildes ziņas par to visu. Ko tu esi tādu viltīgi dzirdējis? Bija spekulācijas par to, ka tur atklājās, ka viņš ir, tas vīrus ir ģenētiski, nu tā kā, ka viņš ir veidots, ka tā ir... bet nu tā bija, tas bija fake news. No suņiem? Bet zini, kas īstamā viņi... Nu, kā tur bija, Renēr? Nu, viņš bija no kaut kādā kukaiņa, vai kas tur bija īstenībā? O, kā tur bija? Labi, es neatceros. Labi, nav svarīgi. Bet jā, protams, spekulē cilvēku pa vidi, jo pat Latvijā mūsu... Neic, jā. Neic atkal iecēdās cietumā par to, ka viņš sākā savu fake news. Jā. Ko viņi zīt atkal? Nu... Arī stulu. Nu, šis nav īsti tās, bet nu, idejas, kā. Jo fiška ir tāda, ka tas vīrus var dzīvot trīs dienas, vai divas vai trīs dienas, viņš var dzīvot vienkārši kaut kur. Tu iedomājies, tas arī nav īsti tipiski, man liekas, ka vīrus ar trīs dienas bez tā kā pārnēsātāja vienkārši izdzīvot. Man liekas, tas nav tāda baiga. Nē, man liekas, ka tas ir ļoti atkarīgs, ir visādi vīrus, un tas, cik viņi var izdzīvot, ir atšķirīgi. Trīs dienas, tāpēc arī viss šādi preventīvie darbi tiek darīt, baigi trakīs. Jā. Nē, man liekas, tas bīstamākais ir tajā, ka viņš pārvietojās pa gaisu, nu, kad ir nu, caur pilieniem. Un ar droniem arī ir kur mauc. Nu, cik tādā var iepildīt vispār? Cik viņš tur var nošākt? Bet nu baigi. Nu, tādā laikā mēs dzīvojam, Jāni, no trikiem līdz... Līdz vīrusiem, jā. Līdz vīrusiem. Nu, davai kaut ko pozitīvāk. Jā, pārējām pie kaut kādu. Tev nemalsina fakts, ka tev telefons laika noklausās? Modernās tehnoloģijas šobrīd. Nē. Man arī nē. Es esmu viens no tiem cilvēkiem, kuram šķiet, ja man noklausās, tad tiem cilvēkiem es ticamāk nav ko darīt. Nu. Nē, ne jau tādā veidā. Nu, tas idejas tas, ka šobrīd mums par to, protams, man liekas skaidri neviens nerunā, bet jebkurš, kurš runā kaut ko par reklāmu, nu, kaut ko viņam vajag, vēlāk to metīsies tādas. Ir vairāk testi, metās reklāmas ārā tieši. Tur runās laiku pa skapjiem vai galdiem. Tev skapja reklāmas. Nu, par tām runāšanām, tur es neesmu tik pārliecināts. Man tā ir bijis. Man reāli tā ir bijis. Es zinu, ka par, kad man liekas, ka pa messenger ziņām gan, jo man ir bijis, kad es rakstu, sarakstos ar cilvēku par to, kad es slimoju. Jā. Un sāk mest, jā, kaut kādas klepas zāles. Tā kā, nu, kaut kāds messenger... Tu es nezināju, viņi pat messengerī reāli mauc cauri. Ne, man ir tāda situācija bija, es nezinu, vai tas tā tiešām strādā, varbūt, kad tā bija sagadīšanās, varbūt tāpēc, kad es nezinu, nogāju ar aptieku tajā laikā. Bet, nu, kaut kādā brīdī, jā, es nezinu, vai tas bija no messengera ziņām vai no
Varbūt es biju kaut ko sērčojis tikpat labi. Un vienkārši pēc tam to vairs neatcerējos. Tā jau var bieži vien gadās. Nu, tā, jā, jā, jā. Un tad mēs novaļam to, kad jā, noklausās un tā tālāk. Bet es, jā, es neesmu baigi iedzimējuši šajā te jautājumā, kā tu tur īsti ir. Paldies, LV Tom, par donation. Mums būs divreiz tās vārds jāraks ir. Vēlams uz izpūtēju. Vecītas izpūtēju, nē, mēs tavu uzlaksim divreiz, tev uztakosim virsū uz vai vienu tādu lielāku uz bagažnieka. Tā ir vienīgā detaļa, ko mēs aprakstām. Jo, Jāni, tu saprati to domu? Mēs brauksim, mums, teiksim, Cars & Coffee organizēs vienu lielu pasākumu. Jā, es skatos tavs podcasts. Jā, un tad šī tā detaļa tiks apmainīta par to un brauksim uz festivāliem. Nu, tā. Jā, Konora vīrus, jā. Bet par to telefonu es arī, man tas viedoklis ir tāds, man noklausās, vai viņi taisto reklāmu, lai jau iet, zin, tās tehnoloģijas attīstās tāpatās, ja individuāli gribētu kāds man noklausīties un saprast, ko es runāju, tur nav nekas interesants, nu varbūt tur ļoti slaveniem cilvēkiem kaut kādiem diplomātiem vienalga, tur ir citu štēlu kaut kādu, ne, bet mums parastiem mirstīgajiem nu, kā tu sakars? Nu, ne, es vairāk laikam, par ko es satraucos, par tām reklāmām mazāk, drīzāk, nu, kas bija, teiksim, 16. Gadā ar to pašu Cambridge Analytics, kad nu, izmanto, teiksim, politiskajās kampaņās šī teisa. Trumps bija pirmais, man liekas, kas, nu, jā, ne? Nu, es pirmais, nē, īstenībā Obama to pašu darīja jau iepriekš, bet principā, nu, šī kaut kāda, nu, kad tie dati tiek izmantot, lai kaut kā segmentētu cilvēkus un manipulētu ar viņu kaut kādu viedokli, tas man šķiet ir bīstamāk nekā tas, ka tiešām kāds noklausās to, kad, nezinu, es cēpu kartupeļus vai, nu. Jā, ka viņi izmanto katram individuāli, ko rādīt, lai viņu tā kā pievērst savai politikai, jā, kas ir baigais īstenībā. Tas viss sākās, man liekas, pakalpojumu piedāvāja Londonā, man liekas, tur kompānija, kas tad tieši to nodarbojās. Un viņi tad arī sastrādājās ar visiem, kam to vajadzēja, un izstrādāja to saturu. Balstoties uz visu socitīklu informāciju, ko par cilvēkiem ir. Tas ir tie, kas nesaprot, tad principā ir, re, kur ir Jānis, bet viņam ir savs viedoklis kaut kāds, bet viņam tiks piemeklēta speciālā pieeja ar tādām reklāmām, kas to message aiznesīs Jānim, kad viņš teiks, ho, šis ir mans prezidents, par šito toču jābalsā, jo viņam interesē manas lietas, vai ne? Tā kā, nu, Latvijā, lai es Latvijā tā pārāk maz mēs esam, lai būtu interesanti tik ļoti. Kaut gan tās pašas Facebook reklāmas un visu tur jau ar mērķa auditoriju to var salikt, bet tas nav tik liels hypes, kā tas bija. Jā, problēma rodas tajā brīdī, ka tu vairs neredzi tā kā kaut kādus pretējos viedokļus, respektīvi tās reklāmas piemeklē tām kaut kādam nu, tā kā, tā ideoloģiskajai pozīcijai, un tu dzīvo tikai, nu, tiksim, tu esi liberālajā burbulī vai tu esi konservatīvajā burbulī, un tu vairs neredzi. Starp citu, Amīši, es ļoti saskāros tikko, mēs bijām, pavisam īsti, mēs bijām Tuksnesī ar Robivarks kopā. Visu filmēšanas komandu uzņēmām filmu, Tuksnesī ļoti lielā, milzīgā pasākumā, kur bija aptuveni 70-80 tūkstoši cilvēku vienkārši Tuksnesī, nekurienē, nav zona, nav internets, nekas, un vairāk kā 100 tūkstoši tači, kas tur bija, visādi offroadnieki, džipi, un viss brauc pa klintīm sacensības, tur helikopteri lido filmē, tiešraidzi ietvaļā, viss pārējais, saucās King of Hammers, var paskatīties. Un mēs veidojam filmu vienai komandai, un plus vēl visu to pasākumu, kas tur notiek. Bet kāpēc to stāsts? Tāpēc, ka tur bija nereāli daudz Trumpa karogi. Nu, reāli, uz džipiem visur tur virsū lielie Trumpa karogi, tur pat bija tās, ka viņš tā kā Terminators, tur ar riktīgo mašīnu gan lielam monster trakam pilks klāt. Mēs reāli šokā esam, mēs domājam, what the fuck, kas notiek, nu vispār, ka, nu, kāpēc, nu, tad es sapratu, ka šausmīgi, nu kā ir divās daļās, ja amerikāji. Mēs, ka tu šausmīgi polarizēti tā situācija, ka šausmīgi tie demokrāti un republikāņi šausmīgi to sabiedrību. Tur ir riktīgi, jo mēs dienas vēlāk runājam, ka mēs LA bijām, mēs runājam ar pilnīgi otru pusi.
Un tu biji tāds, jūs tikai nepareizajā pusē, bez mazai, nu tāds pilnīgi tāds, tāds ok, mums vispār... Mums pat Eiropā nav tik traki, vai ne? Te arī ir vai ne? Nav tik traki kā viņiem. Jā, mums jā. Arī ir vai ne liberāļi koncerti, bet nav tik... Nē, nu mums ir tas, ka mums ir nu, tā kā saskaņi un pārējie. Nu, tā kā mēs nebalsosim pa krieviem, nu, tāpēc, ka viņi, nezinu, gribēs divvalodību. Nu, tāds nu, standartiskais, kas ir, man liekas, ka... Nu, jā, tas... bet tāpat tā starp konservatīviem un liberāļiem jau arī tur visu laiku ir iekšē. Nu, nevis, bet iekšē, ne, bet Latvijā, man liekas, tas tik ļoti... Bet nu, tas beidzās ar Twitter vienkārši, un tā kā vārdu apmaiņām un viss. Jā, tieši tā, Twitter, kur visi izfaito un visi kārtībā. Bet tie Trump karogi... Un tur bija vairākas reizes bija jautājumi par to, kas tad jūs, nu, kā jums, ko jūs par Trumpu domājat, mēs tādu, fuck, šitā nevajag vispār ne, iesaistīties šitai bazarā mums nositīs, jā. Un ko, nu, jūs tur par to Putinu, jā, uzreiz uzreiz pro. Bet mēs, es parunāju arī ar, nu, kaut kā pēc tam mēģināju izkāpt no tās tēmas, un tur dienas vēlāk tur parunāju cilvēkiem, kāpēc jums tas Trumps tāds epī, vai ne, kas tur ir. Un tur tā fiška ir tāda, ka viņiem, tiksim, kā Obama ļoti nepatīk, bet Trumps patīk, jo no viņa skatu punktu viņa to piķi, kas ir Trumpa, ko to nodokļu viņa maksātāja naudu nedod imigrantiem, bet atstāja tā kā savējiem. Nu tā, kad imigranti, pēc viņa domām Obama tā, ka dēva tas healthcare, kas bija, un, ne, un viss, viņi to piķi atdod imigrantiem, kaut vai pūsu vai kas, un tad viņiem pašiem nu, nekas nav, nu, nepaliek. Līdz to, viņi uzskata, ka Trumps vairāk to visu davai reku pa amīšiem, pa savējiem, un tie visi. Nu jā, America first, viņa sauklis tā jau, tā viņš sev pozicionē. Jā, tā ka tur ir tas viss stāsts. Tā kā, nu, jā, bet pasākums ļoti jaudīgs bija īstenībā. Man būs vlogs arī par šo lietu, un es pirmo reizi ar, es biju sēdēju blakām pirmajā braucienā, braucām augšā klintī, un kad mašīna, rītīgs offroadnieks, nu tā, ka viņš var milzīgās klintīs uzbraukt augšā. Mēs tur katru nakti ir tāda balīta, pa dienu ir sacensības, un naktīs klintīs sabrauc nenormāli daudz cilvēku, un katrs kaut vai ar savu kaut kādu offroadnieku, viņš ir paņēmis ar mauktajās klintīs, un viss skatās, kā viss to dara. Un mēs ar to sporta taču, sacensību taču, pēc sacensībām mašīna vēl bija izdzīvojusi, mēs tā kā pabraukājām apkārt, un reāli kāpām, maucām klintī augšā un novēlāmies lejā, un es biju iekšā tačkā. Tā kā tas viss man ir nofilmēts, būs rītīgi interesants vlogs, tā kā ir droši subscribe šim kanālam, būs tas vlogs kaut kad, kad es tikšu tam klāt šobrīd. Es skatījos tavas storijas un visu laiku domāju, ka tā tehnika noteikti nenormāli nopatējas. O jā, smilts nereālākās, nu, pilnīgi. Man liekas žēl to video tehniku. Nereāli, mēs ļoti daudz, ko esam satīrījuši, daudz, kas vēl ir jātīra. Bet, tas karstums trakais. Pa dienu karsts un naktīs nenormāli augsts. Tā tas bija. Bija arī smilšu vētra pa vidu. Divas dienas bija nenormāli augsts arī dienā, kaut kā 2 grādi, nu mēs tūkstis. Mēs dzīvojam kemperī, un uz ģeneratoru visu laiku lādējām baterijas, visu darījām. Nu, tā kā ģenītis pieslēgs klāt, kurš nosapās laiku. Mēs viņu nokāvām beigās, viņš mums sāka čakarēties. Ne, Renēr, viss bija slikti, bet... Nu, iedomājies, nu, tas feelings vienkārši, tas ir, ja, kas zina, kas ir Burning Man, tad... The MW Reserves Dollars, 28,218,070. Burning Man, tad šis ir amerikāņu, tas ir Burning Man tikai ar tačkām. Nu, tas nav tikai mūzikas festivāls, bet tas ir tačku festivāls. Un, piemēram, ļoti randoma situācija, mēs sēžam, viens čels pazudis, viņi tur aizbrauc meklēt, mēs sēžam pie ugunskura, un randomā vienkārši ugunsdzēsēja mašīna malc pa tūkstnesi. Mēs mājām pa rokām, viņi iebrauc pie mums ar sirēnām, rītīgi mūs tajā kempstādā iemauc, izrādās, tur visi rītīgi pārdzērušies. Tur karājās tajā tačkā, DJs arī rītīgi tur mauc augšā uz tačkas. Okay. Mēs tā davājamies ar jums, rītīgi uzlacām uz tačkas, valco dzīvē. Man bija laivs, es ieliku maz laivu Instagramā arī. Un tas viss būs vlogā, jā, tā kā es parādīšu, kā mums gāja, bija diezgan iespaidīgi. Bet tas tā tūkstnešu dzīve, ja Indijas filma, kas ļoti drīz nāks ārā, būs... Tas ir gan riska ar manu dīlē, ne? Jā, es... Nē. Cik jau ir pagājis? Trīs gadi. Jā. Nu nav, nu es pārsitu ar 10 gadiem, es tev pārsitu. Jā, nē, bet mēs Indijas filmas ar citu līdās, ar kvistās Burning Man, nē, bet King of Hammers nav augšas. O jā, iespaidīgi. Bija vēl labāks bildes tā tādā...
Jā, parādi vēl kādu. Bet es tur negribētu būt, jo tie putekļi un karstums, ne, tur man liekas, kad ir briesmīgi. Jā, nu, rekur, jūs redzat, jā, redzat. Nu, nenormāli daudz. Parādi kaut kādas tačkas arī offroadniekus. Un tad visi viņi tur mauc dažādās disciplīnās pa klintīm. Un tad ļoti, ļoti nežēlīgas tās sacensības. Es to storijos redzēju, ka kaut kādas ļoti dīvainas mašīnas tev tur bija. Nu, viņas ir, jā, re, kur šis saucās Chocolate Thunder, tā vieta populārā, jā. Šitā tā vieta, kur viss tur... Mani vēl nofilmēts tajā naktī bija tāds prikols šitā vietā, kas ir bildē. Tur bija viens akmens augšā, ko naktī viens fujeks braucot izbrūda ārā, milzīgs akmens noripo lejā. Un nākamajās dienā ir sacensības. Visi nezin, kā tagad izbraukt cauri, jo tur priekšā ir vēl milzīgs akmens, kas nebija tur domāts, līdz tā trāsa palika vēl sarežģītāk. Bet, jā, kaut ko tādas, es esmu daudz ko filmējis ar mašīnām vispārējo, bet kaut ko tādas dzīvē nebiju redzējis. Un tas ir iespaidīgi, ko viņi tur dara viši. Jo, zikā, Latvijā es biju tajos pāris offroados, kas ir pilnīgi arī kaut kas savādāks, kas ir meži un dubļi un viss pārējais, tad šeit, kur ir tās klīns, tu pieeji klāt, vienkārši tu paskaties, nu kā tur var uzbraukt, milzīgi kaut kā klīns, un tur vienkārši tački iebrauc, uzmetās kaut kā uzslidzin tos priekšējās riteņus, kaut kā citām ir, ka viņi var to piekaru bišu regulēt, citām pat ir, kad aizmgrēja riteņi, viņiem kustās arī, lai viņi varētu nu, kaut kā tur iekārpīties. Baigais kosmos. Bet mēs krešus arī daudz redzējām, kas tur, nu, Renāšu nofilmēja pāris ļoti iespaidīgs krešus. Es varu iedomāties, ka tās mašīnas ripo no tām klientiem. Jā. Jā, tur... jā. Nav baigi traumatiski tā, ka tie... Nu, tā kā oficiāli neviens nav nomirs. Traumas ir bijuši, bet jā, tas ir nomirs neviens tu nav. Tu droši vien kaut kāda baiga armatūra, kas to cilvēku... Nu, tur ir star... keiči. Jā. Nu, protams, ir keiči jābūt visiem tiem tīkliem priekšā, lai tu krītot roku nav ārā un tu viņu... Nu, baigi. Nu, bet, zin, kas vienalga, arī tev ir viss šī drošības sistēma, bet tās sacensības, teiksim, tajā mūsu klasē, kur mēs filmējam, ir no agri rīta līdz vēlam vakaram, labākajā gadījumā. Un tur ir tā lieta, ka tu tāpatās, iedomājies, sēdi visu dienu, jo tur nav tikai tāda lēna, kur brauc pa klintīm, ir tikai āt, nu, kur tur ir tikai atstiep. Un tu šausmīgi dabū tavu muguru iepīpēt. Nu tā, ka rīktīgi. Es varu iedomāties, jā. Tur mūsu kopilots teica, ka nu, viņam vajag masīja rīktīgi steidzam, kad bija. Ilgtermiņā tas droši vien var sabojāt visu tev tur mugurkaulu. AK, AK, nometums Dešuku. Paldies tev, vecīt. Un viņš laikam iemet reklāmu. Ar BMW rezerves detaļas, un tātad telefona numurs ir 282-18070, tad laikam AK tirgo detaļas. Mēs daudz šādas reklāmas nelaidīsim cauri, bet nu šito mēs palaidīsim. Reku, Donalds Trumps parādījās. Čatā? Jā, mēs sākām runāt par viņu, piesaucām. Nu jā, viņš ir viss dzird, ko mēs runājām. Jā, tieši tā. Nu jā, nu kā tev pašam vispār tagad nākotnes plāni ir, kad tu esi izlaidis video, mēs esam apskatījuši. Nu, man tas tuvākais plāns, man ir maģistra darbs otrais jāuzrakst. Tagad līdz... Maģistra darbs? Jā. Līdz kuram? Nu, līdz pavasara beigām. A kā tu var to izdarīt, ja tu pat esi TikTokā tagad? Tev viss tas ir jāuztur tagad. Kā tu var dabūt gatavu? Bet man, kā jūs teicu, man te materiāli ir uz priekšu bišķīt, man jau... Bet iedomājies, es neesmu TikTokā, jūs čaļi un man, dāmas komentāru sakcijā, jūs esat tā kā TikTok? Man TikTokā ir 4 video un 2 sakotāji. Ok, tas ir vairāk nekā, nu... Nekā tev, jo tu neesi TikTokā. Nu jā. Jā, bet... nu es gribēju apstīties, kas tad tur ir. Ko tad tie jaunieši? Lieto. Kā ir TikTokā vispār? Jo es, man tad diezgan, tu man vienreiz ādīji, nu, man baigi tā, kumšā bija par TikTok. Man ir tā, ka nu, tur tas algoritms diezgan ātri piemeklē to saturu atbilstošo tev. Jā. Un man tur tikai flip rādās, principā. Nu, tā kā visiem tas TikToks asociējās ar kaut kādām, nu, šīm te dziedāšanas imitācijām un kaut kādiem tizliem jokiem, bet es tos redzēju tikai kaut kādas pirmās divas stundas. Ja tu viņu spiedi, nē. Es spiedu uzreiz, not interested, not interested. A kā ir vispār TikToks? Tā ir ķīniešu aplikācija, saprot? Jā.
Tad Ķīna tagad, hei, mums būs dati, čaļi, valdība. Bet kā tas hype sākās? Par zini, jo tagad, man liekas, TikToks ir, man liekas, ir straujāk augošā aplikācija pasaulē. Varētu tā būt, viņi ir apsteigusi Instagram. Tā varētu būt. Nē, es kaut kur biju kaut ko tādu dzirdējis. Nē, es baigi sekojas, bet nu, viņi, jā, viņi paliek ļoti, ļoti populāri, tā tas ir. Jā. Un nu, es teiksim, kāpēc to TikTok pamēģināju, tāpēc, kad freerunning community baigi daudz arī tagad ir pārgājuši, nu nevis pārgājuši, bet paralēli, teiksim. Bet tur ir tā, ka lielākoties visi liek to pašu saturu gan Instagramā, gan TikTokā. Jā. Tā kā baigā jēga it kā nav, nu tā kā divās platformās vienkārši skatīties uz vienu to pašu. Jā. Bet tur atkal droši vien kaut kādu citu publiku var piesaistīt klāt, es pieļauju. Nu, es... Jo tas algoritms savādāks, nu tas bišķi ir savādāk nekā Instagram. Es domāju, ka es neiešu TikTokā noteikti vēl ilgi, jo es nespēju uzturēt savus sociālos Instagrams, Twitterī es esmu, bet es ļoti rēt kaut ko rakstu. Un YouTubeā skaidrs mums ir divi kanāli, RobiWorks un Roberts Vītols, un abiem vajag saturu. Un ja man vēl TikTokā vajadzētu štukot, kur nezinu, ko mēs ar Renāru sadziedātos tur un tā kā dziesmu challenge taisīt. Tur īstenībā, ir ļoti daudz savādā kontenta, kas nav dziedāšana. Ko, tā, es, ai nu, challenge kaut kādu, ne? Nu arī ir challenge, bet nu, tajā pašā freerunning kontekstā tur jau ir vienkārši triki. Principā, bet es varētu tā, pieģistrēties ar tādu domu, ja Renārs, mūsu pogas baidītājs, Renārs Osītis. Sāks dziedāt? Sāks dziedāt un es tā kā challengeot un dziedāt ar viņu kopā. Tad es toši tik tā kā ietiekšā. Jā, bet tur man šeit ir daudz kaut kādas nišas, kur cits lēs var darīt. Nu tā, ka tas nav tā. Tas tāds pirmais iespējas, ka tik tā kā ir tikai tā. Nu, ko tur vēl var darīt? Es nezinu, es zinu, ka tur var flipus redzēt. Ok. Ar to man pietiek, jā. Tev neko vairāk dzīvē nevajag flipus? Es domāju, es jau Alvi iedomāju, ja viņš šito tā ir tik tā kā pieģistrētos, jums laik Volvo laktārā. Varbūt, jā. Tad Volvo mīmu laktārā. Tur mīmu arī daudz ar? Nu, tur ir vairāk tika joki. Jā, joki. Nu, labi. Nu, katrā ziņā es gribu tevi vēlreiz apsveikt ar tavu panākumu. Un es gribu varbūt, lai tu tagad, kur te tevi īsti var atrast tagad? Vēlreiz mēs varētu beigās tā kā pateikt, kur mēs tevi varam atrast? No Instagramā mani var atrast ar Niku. Transcendentālais backflips. Bet anglisks transcendental backflip. Arī nāks iemetīs. Tas gan garš nosaukums. Tu zini, tu atceries, no kurienes šis te nosaukums radās? Bet to nevar stāstīt. Jo tur ir kaut kas tāds... Un pēc tavas dzimšanas dienas? Mana dzimšanas diena, par to mēs tiešām nedrīkstam runāt. Jā. Mēs par to šoreiz nerunāsim. Bet jā, es atrisināju visas filozofijas jautājumus tajā. Jā. Nu, labi. Tā ir filozofiska tāda tēma, par ko mēs runāsim šoreiz, bet kur tev var atrast? YouTube. Bet TikTokā, es nezinu, man liekas, ka iemet TikTok arī. Bet es baigi neplānoju tur kaut ko darīt. Es apstījos, ieliku 4 video un visticamāk, ka es tur neko vairāk arī nedarīšu. Un šeit, kad nav baigā jēga. Nu labi, vecīt, tev ir kāds ko pasveicināt vai kam kaut kādu novēlējumu iedot vai ko, tas tavs laiks šobrīd ir? Nē, es tā baigi gatavojies, jā. Nu nezinu, mamma pasveicina, kāda drauga, draudzeni, vienalga. Pivko nebūs šodien zans draugam, jo mums ir šodien bezdrauga zvans. Nu, tā kā mēs nezanīsim, bet mēs noteikti nākamreiz piezanīsim divreiz. Tā kā viss čil. Bez uztraukuma, bez stresa. Tur nav ko pasveicināt? Nu, jāpasveicina visi cilvēki, kas palīdzēja man uztaisīt video, visi operatori, tad Roberts ar slow motion kadriem, Oskars Zikmans ar flaikam. Kas mums vēl bija? Dāvis Kristaps Aigars un Sīmans Smartuzāns.
Un tad vēl, ko mēs vēl varētu, Gvido, ielu vingrotājs Gvido, jo bez treniņiem manēžā, kur es nu, paralēli triko video veidošanai visu laiku trenējos, atkārtoju un pilnveidoju kaut kādas lietas pie video treniņos. Nu jā. Nu, sveiciens tad visiem. Vismā jau bišķi tā kā Oskarā izklāsījās. Kādā ziņā? Nu, tādu uzrunu, tā kā sveiciens visiem, paldies. Ja tu būtu tagad Oskar dabūjis šo video kā filmu, kā tu teikt, pirmais tās teikums skatos, kāds būtu. Tu baigi būtu jāpadomā dažiņu, vai ne? Skaties Oskar nomināciju vispār. Diemžēl nē, nebija laiks to darīt. Es gribu teikt, ka es savā filmēšanas filmu, veidotāja karjerā pirmo reizi savā dzīvē biju tik tuvu Oskaram pie žoga. Jo mums bija dzīvoklis tieši tajā kvartālā, kur notika ceremonija. Tu mēs, kā mēs atbraucām netīri no tūkstneša, tāda pilnīgi nu, viss smilts bija stārā. Un mēs nezinām, mēs domājam, kas notiek, ko divi helikopteri gaisā tur pie mūsu mājām lidinās. Mēs sādu, okay. Izrādās, kas bija tas moments, kad visas slavenības gāja iekšā un Helīšu to ielu filmēja Lēvā, nu, kas bija. Nu, bet tur īstenībā baigi traki viss žogiem apkārt un čoka ar M16 stāvēja tāda riktīga. Pat vienīgā ieja, kur varēja mašīnu iebraukt, tur bija lielais LAPD tā kā, autobuss, kas tā kā, priekšā brauc nost, ielaida, izbrauc apakaļ. Nu tā kā šausmīgi, lai nevarētu kāds iztrēkties cauri arī baigi stīgi. Bet tā, vecīt, paldies tev liels, ka šodien atnāci, un tiešām bija prieks beidzot, mēs ļoti sen jau runājam, ka tev ir jābūt manā podcastā un beidzot tu esi. Ja kāds cits vēlēs nokļūt šeit no klausītājiem, vai arī zini kādu draugu, kam būtu tiešām vērts paklausīties visiem droši, rakstiet man uz works@robiworks.com, ja Renārs iemetīs e-pastiņu, un... Jā, varbūt tiekamies šeit. Un paldies visiem, kas man ļoti patīk. Mums tā diezgan jau ģimeniski tā visi tie cilvēki, kas skatās tiešā, viņi atkārtojās, viņi piedalās čatā un viss. Un tiešām liels prieks, ka jūs esat ar mums un mēs jau esam tā kā tāda viena liela ģimene. Un paldies arī visiem, kas saziedoja. Vladimirs Putins arī ir ieradies. Ar Trumpu varēs sabazarēt. Mums vēl vajag šito tā Ziemeļkorejas čoku. Jā. Čens, jā. Kā viņam bija vārds? Kim. Nu? Negribu. Kims vienkārši. Kims, vai? Jā, Kims. Jā. Bombo. Nu jā. Kims. Kims, jā. Un paldies visiem, kas nometa Renāra apskatēja naudu. Mēs, diemžēl, neesam savākuši visu pilnīgo golu. Mēs savācām daļu, bet tas ir ļoti labi. Paldies. Un mēs tiem, kas piečuka sametu uzrakstīsim vārdus virsū tūlītās, mēs palaidīsim muzonu un vienkārši sarakstīsim virsū ļoti ātri. Tas nebūs baigi izklaidējoši, bet mēs tiešām gribam pateikt paldies visiem, kas ir piedalījušies šajā visā pasākumā. Tepat uz bumperu, uz pagažnieku uzrakstīsim. Un, jā, protams, sekojiet kanālam un sekojiet mani Instagramam RobiWorks, vai šeit šim kanālam Roberts Vītols, Jānim sekojam, piesakojam arī Renāram, Renārs Osīts, un, jo Renārs tiešām malicis viņa dēļ, mēs vispār spējam katru ceturtdienu, nu, kad mēs esam Latvijā, uztaisīt stream, jo tas ir, kā tu redzi, Jāni, nereāls čakars ar trīs kamerām uztaisīt setu tiešraidē, tā kā... Jā, malečīs. Cik mēs ilgas par norunājām? 2 stundas. Tā kā, davai vecīt, lai tev izdodās gaidam saturu un tiekamies trasē. Jā. Tiekamies trasē. Tiekamies uz batut, jā. Tā kā, super. Rakstam vārdus tagad un aiziet spūkaut muzons. Jo!
Thank you.